tādā lūkšanā laikā man Dievs deva tādu nosaukumu šai te komandai šogad. When I was praying God some time ago, God gave the title for this conference. Nu, tā tiešāk uz mērību tas. Yes, and more I gave this title to. Viņa ir vēstule šogad. That Americans are a letter. Viņa ir vēstule no Dieva mums. You are letter to God, from God to us. Nu, mēs ceram, ka Dievs arī ar mums viņiem kaut ko atbildēs arī. And we hope that God through us will give answers to them too. Yes, bet viņi ir sūtņi. But God has sent them. Un tā ziņa būs īpaša. And this message will be special. Jo īpašs laiks ir, mēs īpašā laikā dzīvojam. It's special time and we live in this special ir kāds, time. Kas par to interesējās. Somebody maybe is interested in this. Bet kādam nav laika par to interesēties. But somebody is so busy that he has no time for. Ja mums ir viens kungs uz šīs zemes. But we have one king on this earth. Kurš visu laiku rūpējās, lai mums būtu par ko rūpēties. Who gives us worries. He is worried to give us worries. King with a un small tikai, letter. Lai mēs nedomātu par debesīm. And his purpose is that God's people don't think lai about heaven. Lai mēs visu mūžu skatītos tikai uz zemi. Let our eyes could be only on earth and or and on liektos earth things. And we un liektu savus mūžus. Bent our un ir daudz cilvēku, kas jau mūži nostrādājuši, viņi pat nevar atliekties, viņi beigās muguri tā saliekta, viņi nevar atliekties. And some people who work all the time, when they become older, they can't get back their back. Es nesaku, ka nevajag strādāt. I don't say that you don't have to work. Es nestrādā, tam nebūs. Because those who don't work, they will not have food to eat. Es gribu. But we want to jāstrādā ir. And we have to work. Bet par debesīm arī jādomā. But we have to think un tad about tu strādās ar prieku, tu dzīvos ar prieku. Then you will live with joy and you will un nekādi laiki, un nekādas lietas uz šīs pasaules tev nespēs iedzīt tādās bailēs, tādās šausmīgās bailēs, kas sastings. Fear, it will not give you fear then. Jo kamēr tu dzīvo, mēs tikko dziedējam dziesmu. Because we heard the song, kamēr God's song. Mēs dzīvojam, mēs slavēsim. While we are living, we will praise our kamēr tu elpo, slavē viņu, tev būs savā dzīve. While we are breathing, we will praise him and you will have different life. Tāpēc šodien therefore mēs dosim vārdu saviem draugiem. We give word to our friends. Jo visur rakstam, visur stāsta, ka briesmīgi laiki nāk. Because we see and hear everywhere that terrible times are coming. Bet pat draudzi runāt citādāk. Draudzi spīdēs vairāk nekā kāds citreiz. But about church is different message that church is going to shine. Tev vienkārši jāizvēlas, kur tu esi. And you have to choose where are you going vai nu to be. Vai nu tu iesi iekšā tajā nošķirstā, tajā baznīcā, tajā draudzē, church, Dieva tautā. In God's people. Vai nu tu paliks ārpusē? Or are you going to stay outside? Un tas ir tas stāsts, kas mums jāstāsta arī ārpusē citiem. And that's the message we have to bring outside jo the church. Jo arī mēs esam vēstule citiem. Because we, everybody from us is a letter from God to other people. Tāpēc klausies. Therefore listen. Izproti laikus. Understand saproti, the times. Saproti, ko Dievs šodien runā. Understand what God speaks to you today. Un runā tālāk. And speak to others. Un neklusē, jo tev ir jāiet darbā. Don't be silent, you have to go in and speak. Un es tev vārdu dodu Mary. And I give word to Mary. Well, we bring a big howdy from Texas for you. Mēs jums lielu apskāvienu no Teksasas vedam. And we all speak with this southern accent. Un mēs visi runājam ar šo dienvidu akcentu. Even though we don't think we have an accent, we do. Mēs tā domājam, ka mums nav akcenta. So I am from, we are from Calvary Community Church in Houston, Texas. Tātad es nāku no Golgātas draudzes no Teksasas Houstonā. And our church has sent us, our supporters have paid the way for us to come and bring you good news. Mums ir daudz atbalstītāji, kas palīdzēja mums atbraukt šeit, tad viņi atbalstīja finansiāli, lai nonāktu šeit. It's been said that you either pray, pay or go. Ir trīs lietas, vai nu tu lūdz, vai nu tu maksā, vai dodies.
So we have many people praying for us. Tāpēc mums ir daudz cilvēku, kas lūdz par mums, un ir daudz cilvēku, kas maksā, lai mēs varētu būt šeit, un šeit mēs esam. And we're so excited to be here. You have no idea. It just feels like we've come home. Jūs nevarat iedomāties, ka mūsu sajūtas atbraucot šeit, ka mēs jūtamies, ka mēs esam mājās. We love this nation. Mēs mīlam šo tautu. It has become so special to me over the last 23 years. Un 23 gadu laikā, kamēr Mērija brauc šeit, šī tauta ir kļuvusi īpaša priekš viņas. So this year we are doing a conference for men and women to come. Un šajā gadā būs konference gan vīriešiem, gan sievietēm. And we're going to be doing it this Tuesday and Wednesday instead of on the weekend. Un otrdien un trešdien būs šī konference. So we're hoping for a big turnout. Tātad mēs gaidām tādu lielu izrāvienu. We would like to see standing room only. People not having a place to sit. Mēs zinām tā, ka te būtu piebāsts pilns, kad cilvēkiem pat nav kur sēdēt. Yeah, we have to bring all these chairs in. Mēs pat tos krēslus iznesīsim ārā, lai tikai nāk cilvēki. So we are asking you to come. Tad mēs aicinām jūs. Fill up your car with your friends and bring them as well. Bet ja tu brauc ar mašīnu, tad piebāsts pilna mašīna ar cilvēkiem un ved viņus šurp. Now when we were praying about what we were to teach, Inese said, maybe it could be something that followed Esther from last year. Kad mēs lūdzām Dievam, ko tad mums šogad sludināt, tad Inese teica, tas varētu būt turpinājums pagājušajai gadējai konferencei par Esteri. So, Evelyn and I got together and we were praying about what the Lord wanted us to teach this year. Un tad es ar Evelīnu sagāju kopā un lūdzām Dievam, ko mums mācīt šogad. So we both said, we were born for such a time as this. Un tad mēs sapratām, ka mēs esam dzimuši priekš šī laika. Do those words sound familiar to you? Vai šie vārdi nav pazīstami tev? They're from the book of Esther. Tie ir no Esteras grāmatas. So we looked at each other and we said, we were born for such a time as this. What time is it? Un tad mēs paskatījāmies vienu uz otru un teicām, jā, mēs esam dzimuši šim laikam, bet and kāds ir šis laiks? We knew it's just about midnight. Un tad mēs sapratām, ka tuvojas pusnakts. And that is the scripture that you find in Matthew 25. Un tā ir vēsts, ko tu var atrast Mateja evaņģēlijā 25. Nodaļā. Which talks about the 10 virgins, 5 wise, 5 foolish. Kas runā par 10 jaunavām, kur 5 ir gudras un 5 ir dumjas. And someone said, wake up, the bridegroom's coming. Un tad kāds balss teica, kad celieties, nāk līgavainis. The foolish virgins, they were not ready, they were sleeping. Muļķīgās tās nebija gatavas, viņas gulēja. But the 5 virgins that were wise had extra oil. Bet tām gudrajām bija piecām vēl papildus eļļa. We want to be like those 5 wise virgins. Un mēs gribam būt kā šīs 5 gudrās jaunavas. So we're going to teach some things maybe you've never heard about before. Mēs arī mācīsim tādas lietas, kuras varbūt agrāk neesam dzirdējuši. We're going to look at the sun and the moon and the stars and see that God is sending us a message today. Mēs skatīsimies uz zvaigznēm, uz sauli, uz mēnesi un kādu vēstu Dievs sūta caur šīm lietām mums. We have one message to give you that's actually a sign from God and he's going to use the moon. Un būs viena tāda zīme, par ko mēs runāsim, ko Dievs mums sūta, tas ir mēnesis. So if we have given you a little bit of insight into this, if we've gotten your curiosity up about the moon. Un mēs tad jums iedām tādu nelielu ieskatu, un ja jums ir šī ziņkāra, kas tad tas ir par tādu mēnesi, par ko you're tu runās? You're going to have to come to the conference. Tad jums jānāk uz konferenci. Because I'm not going to tell you anything else about the moon, but you're going to be surprised. It's a huge sign from the Lord. Un šodien es neko nerunāšu par šo mēnesi, bet zinu, ka mēnesis ir liela zīme no tā kunga. So, we will bring you spiritual food, we will bring you physical food to eat. Mēs jums atnesīsim gan garīgu barību, gan fizisku barību, ko ēst. And it'll be a real blessing to be here and to teach you again. Un tā būs liela svētība būt šeit un atkal mācīt šeit. So don't come alone. Bet atcerieties, nenāc viens pats. Bring your friends and family. Bet atved draugus un savu ģimeni. Un pavadīsim laiku kopā. Seeing what the word has to say about just about midnight. Un tad redzēsim, ko tas kungs grib pateikt šajā tēmā pirms pusnakts. How you feel? Teach. Mm-hmm. We're on a roll. Mm-hmm. Okay, we've each brought a little word that we feel like the Lord has for you this morning. Mēs katrs esam atnesuši vārdu, ko tas kungs it kā ir ielicis mūsu sirdīs, ko grib pateikt šodien. So, let's give a big Texas welcome for Evelyn. Un tāpēc ar lielu Texasas tādu apskāvienu aicinām Evelīnu.
Labrīt. That's one of the few words I know. Tas ir viens no vārdiem, kur es zinu. We do bring greetings from Texas. Mēs, protams, vedām jums sveicienus no Teksasas. And from our many friends and supporters who have paid to help us come. Un draugiem un atbalstītājiem, kas mums ir palīdzējuši, kuri ir maksājuši par to, lai mēs varētu atbraukt šeit. We are very grateful for them. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka viņi mums ir. We are so happy to be here again. Un atkal ir tāds prieks būt šeit. And it is like coming home. Jo tā sajūta ir tāda, kad mēs atgriežamies mājās. I know you've probably heard if you've been here before that the first time I walked in here 8 years ago. Varbūt jūs esat to dzirdējuši, varbūt nē, bet 8 gadus atpakaļ es ienācu par šīm durvīm. The first thought and first feeling that I had was. Un pirmā doma un tā pirmā sajūta, kas man bija tajā mirklī. This is home. Šīs ir mājas. And I hadn't met any of you yet except Inessa and her family. Vēl nevienu no jums nebija satikusi, vienīgi Inesa bija satikusi tajā mirklī. The spirit of the Lord is that strong here. Tā Kunga gars stipri ir šeit. Even when you're not present. Pat tad, kad tu šeit neesi. And back home in Houston in Texas and in USA today is Father's Day. Un šodien Amerikā, Teksasā un Hjūstonā svin tēva dienu. So I want to say happy Father's Day to the father. Tie, kas ir tēvi, tad jums aplausi un sveicieni šodien. And I had the very distinct impression while you were singing and praising our father. Un man bija tāds liels prieks par to, ka mēs šajā rītā jūs un mēs slavējām mūsu tēvu. That he was so pleased with your praises. Un tāda sajūta bija, ka viņš ir tik apmierināts ar jūsu slavu. He enjoys his children. Viņš izbauda savus bērnus. He enjoys you. Viņš izbauda tevi. The things that I'm going to talk about this morning are some things that the Lord has been teaching me the last couple of years. Tās lietas, kuras es šodien gribu mācīt, ir lietas, kuras tas Kungs jau runā man vairākus gadu garumā. And the central idea or subject has been God's love. Un galvenā tā doma un galvenā lieta, kas ir šajā vārdā, ir Dieva mīlestība. It's all about him and his love. Viss ir ap viņu un ap viņa mīlestību. We get too centered on ourselves. Too centered. Centered, yeah, self-centered. Ja, mēs esam tādi cilvēki, ka mēs centrējamies uz sevi. Mm-hmm. And he wants us to look at him. Bet viņš grib, lai mēs skatāmies uz viņu. These are matters of the heart. Tāda ir viņa nodoma, sirds nodomi. And they need to be imparted from one believer to another. Un mums tas ir jānodod viens otram, no viena ticīgā uz otru ticīgo. Words have power. Jo vārdiem ir spēks. And my prayer is that our words today will impart to you the heart of the Father for un, you. Un man lūkšana ir tāda, lai tas, ko es saku, lai tas tā kā pāriet uz jums. We know that the scripture says that we love because he first loved us. Un Bībelē rakstos rakstīts, ka mēs mīlam tāpēc, ka viņš mūs ir mīlējis pirmais. And I've become convinced in the last, especially the last couple of years, that we have no idea how much God really loves us. Un pēdējo gadu laikā esmu patiešām pārliecinājusies, ka mēs nesaprotam to, cik Dievs mūs patiesi mīl. We know it in our heads. Mēs to zinām galvā, prātā. But sometimes we don't know it in our hearts. Bet savā sirdī mēs to nezinām. We still feel condemned and shamed. Mēs jūtamies apkaunoti un vainīgi. And one of the things I'm going to talk about this morning is that was all finished at the cross. Bet viena lieta, ko es gribu pateikt tev šodien, ir tas, ka šīs visas lietas ir beigušās pie krusta. Once you come to Jesus, your past is gone. Tajā mirklī, kad tu atnāc pie Jēzus, tava pagātne ir pagājusi. And yet too often we live as though we're still in the past. Bet mēs tik bieži dzīvojam savā pagātnē. And that was the trap I had fallen into. Un tas bija arī tāds slasts, kurā es biju iekritusi. A friend of mine that I was talking to several years ago told me, you need a download of the Father's love. Un viens draugs, kur es runāju pāris nelielu laiku atpakaļ, teica, ka tev vajag tā kā ielādēt sevī Dieva mīlestību. And that was an invitation to experience more of the love of God for me. Un tas man bija tā kā aicinājums vairāk piedzīvot Dieva mīlestību. So this is my invitation to you this morning. Un arī man ir tāds ielūgums tev. To experience more of the Father's love. Piedzīvot vairāk Dieva mīlestību, Tēva mīlestību. The Lord's been trying to tell me this for years. Un Dievs man to stāsta gadiem ilgi.
And he kept telling me over and over and over un and over again. Un viņš atkārto to atkal un atkal un atkal un atkal. I'm so glad he didn't give up. Un es esmu tik priecīga, ka viņš nepadodas. There are four truths about our relationship with God. Ir četras patiesības mūsu attiecībām ar and Dievu. And these are primary basic truths. Un tās ir tādas patiesības, kas ir jābūt, kam ir jābūt pamatā. And as believing believers, we need to grasp hold of these. Un mums kā ticīgajiem, kas ticam, ir jāsagrāb, jāsatver šīs četras lietas. Now I use that term believing believers on purpose. Un mums jābūt ticīgiem, ticīgajiem, tādi, kuriem ir ticība. We can know God's truth in our head. Ir viena lieta zināt Dievu patiesību savā galvā, savā prātā. But if we don't live it from our hearts on an everyday basis. Bet ja mēs to neizdzīvojam caur savu sirdi ikdienas dzīvē. We are believers. Tad mēs esam tikai ticīgie. But we're living our lives as though God doesn't exist. Bet mēs dzīvojam savu dzīvi tā, kā Dievu vispār nebūtu. And that's not what he wants. Un to arī neviens negrib tā dzīvot. And the first truth. Un pirmā patiesība. Is I am deeply loved and dearly loved by God. Es esmu patiesi un īsti mīlēts no Dieva. Let that sink in. Padomā par to. God loves me. Dievs mīl mani. He knows all my bad stuff. Viņš zina visu manas sliktās īpašības. And he loves me anyway. Bet viņš mīl mani tik un tā. Fathers, you're that way with your children. Bērns, tā arī tēvi rīkojas pret saviem bērniem. You know all their junk and all their stuff. Tu zini, ka viņiem ir visādi trūkumi un nepareizas lietas. But you love them anyway. Bet jūs taču viņus mīlat tik un tā. Your mothers are the same way. Un māmas arī tāpat mīl savus bērnus. Where do you think you get that? Kā tu domā, no kurienes tev tas nāk? Where do you get that urge to love anyway? Kur tu esi dabūjis šādu vēlmi mīlēt tik un tā? It's from God. Tā nāk no Dieva. We love because he first loved us. Mēs mīlam tāpēc, ka viņš mūs iemīlēja pirmais. 1 Corinthians 13:4-7. Pirmā Korintiešiem vēstule. We've heard and heard and probably even memorized. 13. Nodaļa. Mēs to esam dzirdējuši un dzirdējuši, varbūt pat iemācījušies no galvas. But I'm going to read verses 4-7 just a little bit differently. Bet es šīs rakstvietas izlasīšu nedaudz citādāk. It describes love. Te ir rakstvietas, kas apraksta mīlestību. And we know that God is love. Un mēs zinām, ka Dievs ir mīlestība. So I'm going to substitute the word God. Tāpēc es likšu mīlestības vietā Dievs. For the word love. Ja, aizstāšu. Verse 4. No 4. Panta, tad 1. Korintiešiem 13. Nodaļa, 4. pants. God is patient. Dievs ir lēnprātīgs vai pacietīgs angliski. God is kind. Dievs ir laipns. He does not envy. Viņš neskauž. He does not boast. Viņš nelielās. He's not proud. Viņš nav uzpūtīgs. He's not rude. Viņš nav rupšs. He's not self-seeking. Viņš nemeklē savu labumu. And here's a big one. God is not easily angered. Dievs nav viegli sadusmojams. Did you catch that? Noķer šo domu. Yeah. He is not easily angered. Viņu nevar viegli sadusmot. He keeps no record of wrongs. Viņš nepiemin ļaunu. What? Ko? He keeps no record viņš of wrongs. Viņš nepiemin vai neatceras visu ļaunās darbības. That's actually an Old Testament concept. Tas ir saistīts ar veco derību. Psalm 130. Psalms 130. In our Bible it's verses 3 and 4, but sometimes that's one number. Ne, 130 verses 3. Ja, 130. Tas ir psalms. And the psalmist said, if you, O Lord, kept a record of sins. Ja tu, Kungs, pierakstītu visus manus grēkus. Oh Lord, who could stand? Tad Kungs, kas var pastāvēt? But with you, Lord, there is forgiveness. Bet ar tevi kopā ir piedošana. If that was true under the Old Testament law, ja tas bija pie tiem likumiem, kas bija vecajā derībā patiesi, and it was, un tā tas arī bija, how much more is it true now that Jesus has come? Tad cik daudz lielāka patiesība tā ir kļuvusi tagad, kad Jēzus ir nācis? How much more is it true now that the Holy Spirit has come to live within us? Cik daudz lielāka šī patiesība ir kļuvusi, kad Svētais Gars ir iemājojis mūsu sirdīs? That wasn't written in the notes, that was extra. To nepierakstīt, tas bija papildus tāds.
God does not delight in evil. Dievs nepriecājas par ļaunumu. But he rejoices with the truth. Bet priecājas par patiesību. He always protects. Viņš vienmēr apsargā. Always trusts. Viņš vienmēr uzticas. Always hopes. Viņš vienmēr cer. And always perseveres. Un vienmēr panas. He's going to chase you until you catch him. Viņš izmainīs tevi. God never fails. Jo viņš nekad nezaudē. The second basic truth. Otra patiesība, kas tev ir jāsatver. I am totally accepted by God. Dievs mani pieņem visā pilnībā. He doesn't look at me or at you and say, Viņš nestāstā uz mani un tevi. Wonder if I really should have saved them. Kāpēc man vajadzētu viņu glābt vispār? Should I really have sent Jesus? Vai tiešām dēļ viņu man jāsūt Jēzus? He doesn't question himself like that. Viņš neuzdeva sev tādus jautājumus. We are accepted in the beloved. Mēs esam pieņemti un mīlēti. And the third one? Trešā patiesība. We've already touched on just a little bit. Mēs jau pie tā pieskāramies nedaudz. I am completely forgiven by God. Man Dievs ir piedevis pilnībā. Once we come to him as believers, kad mēs kā ticīgie nākam pie viņa, and say we want to follow Jesus, un sakam, ka mēs gribam sekot Jēzum, he forgives. Viņš piedod. He actually forgets. Viņš patiešām aizmirst. Did you know God can forget things? Vai tu saproti, ka Dievs var aizmirst lietas? I think sometimes I reminded him of my sins. Es zinu, ka es pat kādreiz atgādinu viņam savus grēkus. And I can kind of imagine him going, "What are you talking about?" Un tad viņš tā kā pakas galvu, "Par ko tu runā?" They are covered under the blood of Jesus. Ar Jēzus Kristus asinīm. And he doesn't see them anymore. Un viņš tos neredz vairs. That's an awesome thought. Tā tas ir. And I am significant because of his love for me. Es esmu nozīmīgs vai nozīmīga. I am important. Tāpēc, ka viņš man mīl. I am important to God. Es esmu svarīgs un svarīga Dievam. Sin separates. Grēks ir tas, kas atdala. But love has restored. Bet mīlestība atjauno. And the Lord had to tell me this a lot of different ways over the years. Un Dievs man šīs lietas ir stāstījis dažādos veidos. And I was fortunate to be able to go to Bethel Church in Redding about a month ago. Bethel Church in Redding, do you know Redding, California? No. No. Okay, never mind. It's a church in California. Viņi bija vienā draudzē Kalifornijā. And they gave us four core beliefs that's almost the same as those four. Un viņi iedeva arī līdzīgi šīs likumiņas četrus, kuriem ir jātic. The first one is God is always good. Un pirmais no tiem skanēja, Dievs vienmēr ir labs. He is described by the fruit of the Spirit. Viņš ir aprakstīts ar šiem gara augļiem. And those are love, joy, un tie ir mīlestība, prieks, miers, patience, kindness, pacietība, lēnprātība, labprātība, faithfulness, gentleness, uzticība, and self-control. Paškontrole un maigums. And the one he's been really pointing out to me lately is his kindness. Un no visiem tiem man tā īpaši izliec laipnība. He speaks to me much more kindly than I've been in a habit of speaking kindly to myself. Dievs runā daudz laipnāk uz mani, kā es pat runāju uz sevi. And he wants me to learn to be like him. Bet viņš grib, lai es mācos būt tādu pat kā viņš. He wants you to learn to be like him. Un arī tevi viņš grib iemācīt, lai tu būtu līdzīgs viņam. I have a very good friend who says, "Be nice to yourself." Un kāds jauks draugs man teica, "Nu, izturies labi, jauki pret sevi." It's amazing, but she has to keep reminding me that. Be nice to yourself. Un viņa vienmēr saka, nu, izturies laipni un labi pret sevi. The second one was, he loves me, I am loved by him. Un otrs šis likumiņš bija, es tieku mīlēts, viņš mīl mani. God does not approve of sin, but he loves sinners. Viņš neatbalsta, Dievs neatbalsta grēku, bet viņš mīl grēcinieku. But the next step up from that, bet nākamais solis ir aiz tā, is that once you have received Jesus, tad, kad tu pieņēmi Jēzu, he no longer defines you as a sinner. Viņš tevi vairs nesauc par grēcinieku. He defines you as a saint. Viņš tevi sauc par svēto. You become a holy one. Tu kļūst par svēto. Who is set apart to serve him. Kurš ir atdalīts, lai kalpot viņam. If we think of ourselves as sinners, ja mēs par sevi domājam kā par grēciniekiem, we are more likely to sin. Tad mēs arī vairāk gribam grēkot. We've just defined ourselves. Jo mēs tā saucam sevi. But if we think of ourselves as saints like he does, bet ja mēs saucam sevi par svētajiem, kā viņš mūs sauc,
we are more likely to become transformed and become like him. Tad mēs daudz vieglāk pārveidosimies un līdzināsimies viņam. The third one is the work of the cross is complete. Trešais likums ir tas, ka darbs pie krusta ir pilnībā pabeigts. There's nothing you and I can do to make it better. Nav nekas, ko tu vai es varētu izdarīt, lai krustu uzlabotu. Jesus said it is finished. Jēzus pateica, viss piepildīts. And that's what he meant. Un tas arī to nozīmē. He came to reconcile the world to himself. Viņš nāca, lai salīdzinātu pasauli ar sevi. I did a little study on that word world. Un kad nedaudz pastudēju šo vārdu pasaule. And most often in the New Testament it refers to the cosmos. Un jaunajā derībā tas vairāk tā kā tulkojās tā kā kosmos. We think too small. Mēs tik maz spējam domāt, tik šauri. We think earth and world. Mēs domājam, ka zeme, tā ir visa mūsu pasaule. God says, no, the whole cosmos. Bet viņš saka, viņš runā par visu kosmosu. That's awesome too, isn't it? Bet tas nav brīnišķīgi. The fourth truth is, I was created to be significant. Patiesība ir, es esmu radīts, lai būtu nozīmīgs. We lost our significance as humans when Adam and Eve sinned in the garden. Mēs zaudējam savu nozīmi tajā mirklī, kad Ādams un Ieva sagrēkoja Ēdens dārzā. Jesus restored us to that significance. Bet Jēzus atjaunoja mūsu šo nozīmīgumu. Jesus restored it all through the cross. Viņš visu atjaunoja caur krustu. When he said it is finished, that's what he meant. Kad viņš teica ir pabeigts, viss piepildīts, tad tas arī to nozīmē. You are defined by God as his beloved. Dievs tevi sauc par savu mīļoto. And you love him in return. Un tu var mīlēt viņu atbildot uz to. And this is something that I picked up from a book while I was studying for our conference. Un to es paņēmu no tās grāmatas, kur mēs studējam priekš mūsu konferences. And this teacher said, un tur tas skolotājs, no kā mēs ņemam daudz atziņas, saka, I will never be insignificant. Es nekad nebūšu maz nozīmīgs. I am the one he loves. Jo esmu tas, ko viņš mīl. I am the one he died for. Viņš ir nomiris manas dēļ. His desire is for me. Viņa vēlmes ir pēc manis. And for my best and highest good. Un lai man būtu vislabākais un visaugstākais labums. Therefore I can never be insignificant again. Tāpēc es nekad nespēju būt mazvērtīgs. And my prayer has become for myself and now for you. Un man lūkšana ir par mani un tagad arī par tevi. Lord, teach me how not to stop living out of my brokenness. Dievs māci man nedzīvot pēc manas pagātnes, pēc manas salaustuma. Teach me to live out of who you are making me to become. Māci man dzīvot pēc tā, kā tu esi plānojis, lai mana dzīve būtu. I get that idea from 1 Corinthians 3:21 and 22. Un pirmā vēstule Korintiešiem 3. Nodaļa, 21. Pants. I'm going to read only part of it. Es no tā lasīšu tikai daļu. Because it's what I'm talking about today. Jo tas jau ir tas, ko es runāju šodien. All things are yours. Visas lietas ir tavas. The world. Pasaule. There's that word again. It means cosmos. Un atkal šis vārds, kas nozīmē nevis tikai zemi, bet visu kosmosu. Or life or death. Nāme vai dzīvība. Or the present or the future. Tagadne vai nākotne. All are yours. Viss pieder tev. Now, although it says all are yours, un tad, kad viņš saka, viss pieder tev, there was one thing he left out. Ir viena lieta, kurai jābūt. Do you know what it is? Un tu zini, kas ir šī lieta? He didn't say the past is yours. Viņš nemin, ka pagātne ir tava. Not there. Tur ir tagadne un nākotne, nav pagātnes. Jesus purchased your past at the cross. Jēzus samaksāja par tavu pagātni pie krusta. And it belongs to him. Un tā pagātne pieder viņam. He's taken care of it. Viņš par to parūpējis. Graham Cook tells the story on himself about he used some dreams he had. Grahams Krūts stāsta par dažiem sapņiem, kādi viņam bija. And in these dreams there was a series of dreams and he would be at the bottom of a hill and viņam bija vairāk sapņu un tagad viņš redz, ka viņš ir kalna virsotnē. And he would go up to a tent and sit down. Un viņš tagad nokāp pie telts un apsēžas.
and the Lord would come up the hill after him. Un tas kungs nākt pie viņa uz kalnu. He said usually there were people with him and the Lord was joking with them and having a good time. Viņš saka, vienmēr, ja tas kungs ir tā kā jokojies ar viņu un stāstījis, viņam bijis labs laiks. And then the Lord would come up to the tent and they would have fellowship together and talk. Un tagad atkal tā kungs pienāk pie viņa telts un viņi tā kā sadraudzība būs un parunāšana. But one night it was different. Bet vienu nakti viņa sapņi izmainās. When he looked down the hill, kad viņš skatās no kalna, the Lord was coming, tas kungs nāk, but he was by himself. Bet nāk viens pats, pirms tam viņš nāca kaut ko kopā vēl. And he had that look on his face. Un viņam bija tāda nopietna sejas izteiksme. You know the look that mother or daddy gives you when you're doing something wrong. Jūs zināt, kāda izskatās mammas un tētas seja, kad jūs esat kaut ko slikti izdarījuši. And he was walking sternly. Un tas kungs nāca tādu noteikti, noteikti soli. And he, Graham Cook was thinking, oh my goodness, what have I done now? Ko es esmu izdarījis? Well, when Jesus got to the tent, bet kad Jēzus nonāk līdz viņa teltī, he walked up to Graham Cook. Viņš pienāk pie Grahama Cooka. And he said, give me back what's mine. Viņš saka, atdod to, ko tas, kas ir mans. And he was startled. Viņš sāk brīnīties. What are you talking about, Lord? Par ko tu, kungs, runā? He said, give me back what is mine. Atdod to, kas ir mans. This went on two or three times and un kaut kāds divas, trīs reizes viņš to saka viņam un Grahams Cooks sāk raudāt. He said, Lord, everything I have, you give me. Kas man ir tevis dots. It's all yours. Viss ir tavs. And Jesus said, not all of it. Jēzus teica, nē, ne viss no tā. You've taken back some of what is mine. Tu kaut ko esi paņēmis, kas pieder man. I paid for your guilt. Es samaksāju par tavu vainu. I paid for your shame. Es samaksāju par tavu kaunu. I paid for your sin. Es samaksāju par tavu grēku. Now give me back what's mine. Tagad atdod to man, tas ir mans. Graham Cook said he fell to his knees. Grahams Cooks saka, es nokritu uz ceļiem. And asked forgiveness of God. Un lūdzu Dievam piedošanu. Because he was living in the past. Jo viņš dzīvoja tajā mirklī pagātnē, domādams par savu pagātni. And that story struck my heart. Un šis stāsts tā kā iekustināja manu sirdi. Because that's what I was doing. Tas ir tas pats, ko es daru. I kept reminding God of all this junk. Es vienmēr all the junk in my past. Es vienmēr atgādinu Dievam visu tās nepareizās lietas, visu lieko savu pagātnē. Jesus says it belongs to him. Bet Jēzus saka, tas viss pieder man. And Graham Cook got that idea from this scripture. Un Grahams Cooks paņēma šo ideju no šīs rakstuvietas. The past doesn't belong to you and me anymore. Pagātne nepieder tev, tā pieder Dievam. That was settled at the cross. Tas ir paņemts pie krusta. There were a lot of things that I learned at the church in California. Ir daudz lietas, kuras iemācījos tur draudzē Kalifornijā. And I'm going to hit a few of them real fast. Un dažas no tām es ātri pārskatīšu kopā ar jums. One of them is to operate and live out of Jesus' track record. Out of Jesus' track record, like a track when you run a race. Tad mums ir jādzīvo un jāskrien tā, kā Jēzus gāja savu gājumu. Ja? And again, that's the complete work of the cross. Un jāsaprot, ka Dievs ir savu darbu pabeidzis pie krusta. Be constantly renewing your mind with God's truth. Mums ir jāatjauno savs prāts ar Dieva patiesību, patstāvīgi. I've talked about this before, but there's a difference between what is true and what is truth. Un ir atšķirība starp to, kas ir patiesa un kas ir patiesība. It is true, it's factual that you and I have sinned. Paties ir tas, ka mēs ar tevi esam grēkojuši. But that is no longer the truth. Bet tā vairs nav patiesība. The truth is, we jo are loved by God. Ir tā, ka Dievs mūs mīl. And we've been forgiven. Un mums ir piedots. Develop a lifestyle based on a culture of honor. Un veido savu dzīvi, lai tā būtu balstīta uz goda kultūru. And they define this a culture of honor. They defined it this way. Goda kultūra tiek definēta šādi. That is celebrating who somebody is made in God's image. Priecāties vai pat svinēt to, ka kas katrs cilvēks ir veidots Dieva imidžā vai Dieva veidā. Without tripping over who they are not. Un nevajag viņiem piesiet to, kas viņi nav. And again, I remind you, be kind to yourself. Un atkal tas attiecas uz tevi. Esi laipns pret sevi. Refuse to blame God for the good things that have not happened yet.
un nepārmet Dievam tās labās lietas, kas tev vēl nav notikušas. Sometimes we pray for healing or we pray for good things to happen. Lai mūs dziedina, lai mūs kaut ko piedod. And we haven't seen them yet. We haven't seen yet. Mēs vēl neesam redzējuši rezultātu. They have not manifested yet. Vēl tas nav reāli noticis ar acīm redzēm. But one of their core values at this church is I refuse to blame God for what has not happened. Un viena lieta, viņš saka, es atsakos Dievam pārmest to, kas vēl nav noticis. And this is based on God's goodness. Un tas ir balstīts uz Dieva labvēlību. On the fruit of the Spirit. Uz gara augļiem. You have to have more faith in God's goodness. Tev ir vairāk jātic uz Dieva labestību. Than anything else. Kā uz kaut ko citu. Bill Johnson says, how you handle the disappointments of today determines your faithfulness tomorrow. Vēl kāds rakstnieks saka, kā tu tiec pāri savam, savai vilšanai vai vilšanās šodien, tev ir jāskatās uz rītdienas uzticību. You are establishing a pattern. Tev veido tādu rakstu. One of the funny things that they told us. Un viena tāda smieklīga lieta, ko viņi stāstīja mums. Is to develop into childlikeness. Ka mums ir jākļūst līdzīgākiem bērniem. Now that's not childishness. Tas nav tāds bērnišķīgums. But childlikeness. Bet līdzīgiem, kļūt līdzīgiem bērniem. Mature into childlikeness. Pieaudzis, bet kā bērns. You'll have to think about that one a while. Vai par to nav bišķiņ jāpadomā? For it to make sense. Lai tajā tev būtu kaut kāda saprašana. They talked about Hebrews 12:2. Viņi runāja no Ebrejiem 12:2. Let us fix our eyes on Jesus. Lai mēs savu skatu vēršam uz Jēzu. The author and finisher of faith. Kurš ir ticības sācējs un pabeidzējs. Now, I don't know about in your Latvian translations, but es I know nezinu, kā ir latviski tulkots. In our English translations. Angliski tiek tulkots. They've actually added one word. Tur ir pievienots viens vārds. It says Jesus, the author and finisher of our faith. Tur ir teicis, ka Jēzus ir mūsu ticības sācējs un pabeidzējs. And they put that word in italics, the word our in italics. Tas mūsu ir slīpā drukā. To let us know that it's been added. Lai mēs saprastu, ka tas ir pievienots klāt. Now they added it for clarification. Un pievienots tāpēc, lai būtu skaidrāk saprotams. However, it kind of muddied the waters a little bit. It kind of made it worse instead of better. Yeah. Jā, nu citiem varbūt tas ir sliktāk, ja tur kaut kas pievienots vai kādam labāk. Jesus is the beginning of faith. Bet saprotam to, ka Jēzus ir ticības sākums. He's the alpha. Viņš ir alfa. He's the one who wrote it. Viņš ir tas, kas to He's sācis. He's the one who began it. Uzrakstījis, sācis to. And he is the culmination of faith. Un viņš ir arī kulminācija ticībai. He's the omega. Viņš ir omega, vai pēdējais alfabēta burts. So we need to look to him and his nature. Mums jāskatās uz viņu un viņa dabu, which is the fruit of the spirit, kas ir gara augļi. Look for the answer, not the problem. Un skaties uz atbildi, nevis meklē problēmu. And live with the faith of Christ. Un dzīvo Kristus ticībā. Which is larger than your faith in him. Kas ir lielāka par tavu ticību uz viņu. Faith is not introspective. Ticība nav doesn't look within. Nav uz iekšu vērsta. The issue is not the size of your problem. Un atrisinājums tam nav tavs problēmas lielums. The issue is the size of your God. Tavs atrisinājums ir atkarīgs no tā, cik liels ir tavs Dievs. He's bigger than you think he is. Un viņš ir lielāks par to, kā tu spēji viņu iedomāties. His goodness is greater than you can imagine. Viņa labvēlība ir daudz lielāka, kā tu spēji iedomāties. Anchor your faith in the power of Jesus. Un liec savu ticību kā ankuru Jēzus spēkā. We get caught in the trap of thinking that we have to perform and do for the Lord. Mēs esam tā audzināti, ka mums vajag visu kaut ko izrādīt un kaut ko darīt priekš tā Kunga. And I'm going to talk about that at length in the conference. Konferencē par šo lietu vairāk runāšu. But when we do that, bet kad mēs tā sākam darīt, we actually are trying to become self-righteous. Tad mēs it kā mēģinām sevi attaisnot. And we're supposed to be living in the righteousness of Jesus. Bet mums ir jādzīvo Kristus taisnībā. Ephesians 4:11-13. Efeziešiem 4. Nodaļa, 11. Līdz 13. Pants.
references Jesus Christ. Attiec uz Jēzu. And it says it was he, Jesus. Tas bija viņš, Jēzus. You want to just read it? Go ahead and read it. Viņš arī devis citus par apostoļiem, citus par praviešiem, citus par evaņģēlistiem, citus par ganiem un mācītājiem, lai svētos sagatavotu kalpošanas darbām Kristus miesai par stiprinājumu. Līdz kamēr mēs visi sasniegsim vienību Dieva dēla ticībā un atziņā, īsta vīra briedumu, Kristus dižinumu pilnības mēru. Okay, he gave these gifts to the church. Tad viņš ir iedevis visu šīs dāvanas draudzei. These people to be teachers and leaders. Lai cilvēki būtu līderi, vadītāji un gani. In order that. Lai the body of Christ may be built up. Lai Kristus miesa būtu stiprināta. Until we all reach the unity of the faith. Un lai mēs visi sasniegtu vienotību ticībā. And there's that term again. Un atkal šis termiņš. That we talked about termins, from Hebrews 12. Kas nāk no Jebrejiem 12. Nodaļas. It's unity of the faith. Vienotība ticībā. Of the Son of God. Dieva dēla ticībā. Not your faith and my faith. Nevis tava un mana ticība. He's seeking unity of his faith. Viņš meklē vienotību viņa ticībā. We are to become mature. Mēs kļūst, lai mēs kļūtu pieauguši. And to attain the fullness of Christ. Un saņemt Kristus diženumu pilnību. We are little Christ. We are little Christians. Mēs esam mazi Kristi. And we are not to live at a level less than what Jesus lived. Un mums nav jādzīvo zemākā līmenī, kā Jēzus dzīvoja. Jesus actually told his disciples greater things than these you're going to do. Jēzus teica saviem mācekļiem, ka jūs darīsiet vēl lielākas lietas, kā es darīju. Not less. Nevis mazākas. You're going to do greater things. Jūs varat darīt lielākas lietas. And I have a long way to go because my vision was too small. Un man ir vēl ilgs ceļš ejams, jo mans redzējums ir tāds mazs. Hosea 6:3. Hosea 6:3. Says, let us acknowledge the Lord. Iepazīsim to Kungu. Let us press on to know him. Un tā kā spiedīsimies vairāk pie viņa, lai viņu iepazītu. And that's my encouragement to you today. Un tas ir mans iedrošinājums jums šodien. Find out what he is really like. Atrast to, kāds tad Dievs ir patiesībā. Become grounded in his goodness and his kindness. Lai mēs tā kā iegrimtu viņa labvēlībā, viņa laipnībā. Be more convinced of his goodness than of anything else in the world. Lai mēs būtu vairāk pārliecināti par viņa labvēlību par pārējām lietām pasaulē, vairāk. And we do look forward to seeing you at the conference to teach you more of these things. Un mēs ceram jūs ieraudzīt konferencē, lai vairāk par šīm lietām mācītu. Paldies. Thank you. Our next speaker is new to you, but not to us. Nākamais runātājā ir jauna jums, bet ne jauna priekš mums. This is Leah Shepherd. Tā ir Leah Shepherd. And she has been my secret supporter. Viņa ir mans slepenais atbalstītājs. Not so secret at all. Bet vispār jau netik slepens. She's been an encourager. Viņa vienmēr man iedrošina. Viņa ir iedrošinātāja. She is an encourager. Viņa ir tāda iedrošinātāja. And she's an intercessor. Un viņa ir arī kas pamāc, ja? Pamācītājs. Yeah, she prays for me. Jā, viņa lūdz, aizlūdzēja. So I'm happy to introduce to you Leah Shepherd. Tātad Leah, ja? Glad to have you with us. Priecājos, ka tu esi mums līdzi, viņa teica. Good morning, y'all. Labrīt. Labrīt, jo. Now, I'm going to be really casual with you this morning. Šorīt es mēģināšu būt tāds vienkāršs. I want to share with you some things I wrote in my journal last night. Es padalīšos ar to, ko es ierakstīju savā dienas grāmatā pagājušajā vakarā. Because I think sometimes we make prayer and dialogue with God more difficult than it should be. Un man šķiet, ka mēs bieži vien dialogu ar Dievu sarežģām un darām, nu, ne tādu, kā tam vajadzētu būt. Now let me ask you a question. Es gribētu jums uzdot vienu jautājumu. How many of you sometimes feel far from God? Cik daudz no jums jūtas tālu no Dieva? Do you ever feel like there's something preventing you from growing closer to God? Vai tu nejūties, ka ir daudz lietas, kas tevi atdala no tā, lai tu būtu tuvu Dievam? Or like there's something that keeps pulling you away from God? Vai pat ir tādas lietas, kas pilnīgi velk tevi prom no Dieva? Well, I have news.
Man ir ziņa priekš tevis. You're not alone. Tu neesi vienīgais tāds. There are a lot of Christians and probably some Christians in this very room. Ir daudz tādu kristiešu un arī šajā telpā ir daudz tādu. Who feel the very same way. Kur jūtas tieši tādā veidā. But you know what? Bet jūs zināt ko? There's a solution. Ir atrisinājums. It's this. Un tas ir tāds. Draw near to God and he will draw near to you. Tuvojies Dievam un Dievs tuvosies tev. Because when God is present in our lives, here's what happens. Un tad, kad Dievs ir klātesošs mūsu dzīvē, tad notiek šādas lietas. Where there is no hope, he brings hope. Ja tev nav cerības, viņš atnes cerību. Where there is death, he brings life. Ja tev, pie tevis ir nāve, tad viņš atnes dzīvību. Where there is weakness, he brings strength. Ja pie tevis ir vājums, viņš atnes spēku. Where there is struggle, he supplies the victory. Ja tev ir kaut kādas cīņas, tad viņš tev sagādās uzvaru. Where there is addiction, he brings freedom. Ja ir kāda atkarība, viņš nes brīvību. Where there are negative thoughts, he provides a positive outlook. Ja tev ir negatīvas domas pie tevis, viņš atnesīs tev pozitīvu skatījumu. Where there's judgment, he brings forgiveness. Ja tev ir notiesāšana blakus, viņš nesīs attaisnošanu. Where there's confusion, he brings clarity. Ja tev ir sajukums ap tevi, viņš atnesīs skaidrību. And where there's division, he brings unity. Un tur, kur ir šķelšanās, viņš atnesīs vienotību. Where there's hate, he brings love. Un tur, kur ir ienaids, viņš nesīs mīlestību. And where there's strife, he brings peace. Un tur, kur ir strīda, viņš ienesīs mieru. We need to come to the place where we believe. Mums ir jānonāk tādā vietā, kur mēs ticam. Truly believe that the goodness of God is greater than the power of the enemy. Patiesi ticam tam, ka Dieva labvēlība ir lielāka par ienaidnieku spēku. God desires to release his goodness and he doesn't want to hide it from us. Un Dievs grib atbrīvot savu labvēlību pret mums un viņš to negrib slēpt no mums. So when we feel distant from God, tad kad mēs jūtamies tālu no Dieva, do you know what we need to do? Tu zini, kas mums ir jādara? We must clothe ourselves with Christ. Mums ir jāietērpjas Kristu. To put on the armor of God. Mums jāuzliek Dieva bruņas. To develop the nature of God. Lai attīstītu Dieva dabu sevī. We must cultivate Christ in our hearts like we cultivate our gardens. Mums ir jāaudzina Kristu savā sirdī tā kā mēs audzinām dažādas lietas mūsu dārzā. And we must see ourselves as Christ sees us. Un mums jāierauk sevi tā, kā Kristus mūs redz. With compassion. Ar kaisli. We must love as Christ loves. Un mums ir jāmīl tā, kā Kristus mūs mīl. Completely. Pilnīgi. We must come to the place that when God gives us something. Mums ir jānonāk tādā vietā, kur Dievs mums dod kaut ko. We give it away, give it away, give it away. Un atdod, atdod, atdod. God doesn't withhold any good thing from his children. Dievs neatur nevienu labu lietu no saviem bērniem. So why should we? A kāpēc mums būtu jāiztur labās lietas? All too often we withhold the goodness of God. Mēs bieži vien aizturam Dieva labvēlību. Not only from one another but from ourselves. Ne tikai viens no otra, bet paši sev. You see when we take on the identity of Christ. Ja redzat, tad kad mēs ietērpjamies Kristus identitātē. Something miraculous happens. Kaut kas brīnišķīgs notiek. We become ambassadors for the kingdom of heaven. Mēs kļūstam par vēstniekiem debesu valstībai. Our identity must become second to the identity of Christ within us. Mūsu identitāte ir jābūt aiz tās identitātes, kas mums ir Kristu. We must come to a place of being continually transformed into the image of Christ. Mums ir jānonāk vietā, kur Kristus mūs pilnībā pārvērš savā līdzībā. See, we were created to contain the glory of God. Mēs bijām radīti, lai mēs varētu sevi uzturēt Dieva slavu. Did you know that? Vai tu to zināji? You were made. Tu esi veidots to bear the glory of God. Lai nestu Dieva slavu. To carry his light in a dark world. Lai nestu viņa gaismu tumšā pasaulē. Our lives are intended to be filled with the glory of God on a daily basis. Un mūsu dzīvēm ir jābūt piepildītām ar Dieva slavu ikdienā. So we should never be lacking in the Holy Spirit. Tad mums nekad netrūks Svētā Gara. On the other hand, no otras puses, we're earthen vessels. Mēs esam zemes trauki. And as such, sometimes we leak. Un tādi kā pasaulīgi trauki, mēs izlējam kaut ko no sevis. So how can we prevent these leaks? And be filled again. Kā lai mēs piepildamies atkal no jauna?
Fortunately, God gave us a pattern to follow. Dievs par laimi ir iedevis mums tādu modeli, kam sekot. Did you know that? Vai tu to zini? Really? Zini? His name is Jesus Christ. Tas ir Jēzus. We must be conformed to the image of Christ. Mums ir jāveido sevi pēc Kristus tēla. And if we want to be like Jesus. Un ja mēs būsim kā Jēzus, ja mēs gribēsim būt. We have to be intentional about having more of him and less of us. Tad mums ir jābūt gataviem tam, ka mēs iesim mazumā, bet viņš vairosies. Our flesh, mūsu miesa, our human nature, cilvēciskā daba, must submit to the rule and reign of the Holy Spirit. Ir jāpaklaus Svētā Gara likumam un valdīšanai. We must build up our spirits and keep them strong. Un mums ir jāpiepilda savs gars, un lai gars vienmēr ir stiprs. Because if we don't purposely pattern our lives after God, un tāpēc, ka mēs necenšamies līdzināties Dieva šim modelim, we will become someone we never intended to be. Mēs varam kļūt par kaut ko, ko neesam domājuši, ka mēs būsim. But if we continually take on the nature of Christ, bet ja mēs turpināsim sekot Kristus dabai, we will become who he created us to be. Mēs kļūsim par to, ko viņš ir radījis, ja ko viņš grib no mums radīt un veidot. I look forward to sharing more with you. Es ceru, ka varēšu vairāk ar jums padalīties konferencēm. Thank you. Paldies. And this is my brother in Christ, Wes Tarpley. Tas ir mans brālis Kristu Wes. Good morning. Labrīt. What do we do without electronics? Ko lai mēs darām bez visiem elektriskām ierīcēm? In your Bible, I want you to turn to Revelation 1 and Revelation 5. Es gribu, lai jūs savās Bībelēs atvērtu Atklāsmes grāmatas 1. Nodaļu un Atklāsmes grāmatas 5. Nodaļu. Scripture teaches us that the angels of God were given to minister to us. Raksti stāsta, ka eņģeļi ir sūtīti, lai tie kalpotu mums. In the Garden of Gethsemane, when Jesus went through that great trial before the cross. Getsemanes dārzā, kad Jēzus pirms krustā sišanas lūdzās. The angels came to him to eņģeļi serve nāca him. Pie viņa, lai kalpotu viņam. And help him. Un palīdzētu viņam. Well, if angels come to us, tad, kad eņģeļi nāk pie mums, there's another type of angel. Ir arī vēl viens cita veida eņģelis. It's called a demon. Ko sauc par dēmonu. So Satan is merely an angel. He's not God, he's just an angel. Sātans, viņš nav nekad bijis Dievs un arī nebūs, viņš ir tikai eņģelis. He wants us to hear his voice. Viņš grib, lai mēs dzirdam viņa balsi. And many times Jesus says to us, listen, listen, listen to my voice. Un Jēzus tāpēc saka daudz reizes, klausies uz manu balsi. Revelation chapter 1. Atklāsmes grāmata 1. Nodaļa. The revelation from Jesus Christ. Atklāsme no Jēzus Kristus. Which God gave him to show. Ko Dievs viņam ir devis, lai to parādītu. His servants what soon must place take. Saviem kalpiem, kam jānotiek drīzumā. He made it known by sending his angel to his servant John. Viņš sūtīja savu eņģeli. Who testifies to everything he saw. Darīja zinām savam kalpam Jānim, kas apliecināja Dieva vārdu un Jēzus Kristus liecību. That is the word of God and the testimony of Jesus. Visu, ko viņš redzēja, tas ir Dieva vārds viņa liecībā. Blessed is the one who reads. Svētīts tas, kas lasa. Reads aloud the words of this prophecy. Kas skaļi lasa šī pravietisko vēstījumu. And blessed are those who hear it and take it to heart. Un svētīti ir tie, kas to dzird un pieņem savā sirdīs. Because the time is near. Jo tas laiks ir tuvu. The time is near. Laiks ir tuvu. The time is near. Tas laiks ir tuvu. Scripture says that with God. Raksti saka. One year. Kad Dievam viens gads. I'm sorry. One day is as a thousand years. Ir kā tūkstoši gadi. And a thousand years is as a day. Un tūkstoši gadi kā viena diena. That's different math, isn't it? Vai tā nav savādāka matemātika? I ask God this question. If one day is a thousand years, how much is 30 minutes? Es Dievam uzdevu jautājumu, ja viena diena ir 1000 gadi, tad cik ir 30 minūtes? Because Revelation says it was silent in heaven for 30 minutes. Jo Atklāsmes grāmatā teica, ka debesīs iestājās klusums 30 minūtes vai pusstundu. So I did the math. Un es sāku matemātiski rēķināt. 30 minutes. 30 minūtes. Is a little over 20 years. It's nedaudz vairāk kā 20 gadi. About 22 years. Kaut kur 22 gadi.
Look what has happened the last 20 years. Jūs redzat, kas notiek 22 gadus, pēdējos 22 gadus. Our world is going crazy. Pasaule kļūst traka. Throwing off anything that reeks of goodness in God. Viss tiek atmests, kur pieminēt Dievu labvēlību. But God. Bet Dievs. In Revelation 3. Atklāsmes grāmatā 3. God says he stands at the door and knocks. Ka viņš stāv pie durvīm un klauvē. In Revelation 4. Un atklāsmes grāmatā 4. Nodaļā. The angel tells John, look through the door. Angels saka Jānim, skaties caur durvīm. And in Revelation 4 and 5. Un 4. 5. Nodaļā. With the door wide open. Kur durvis ir plaši atvērtas. We see all this heavenly activity. Mēs redzam visu šīs debesu aktivitātes notikumus. Revelation verse 5. Verse? I mean chapter 5. Jā, 5. Nodaļa. Okay, what I want you to do is just read the whole chapter. Es gribu, lai mēs lasu visu nodaļu. Tad es redzēju labajā rokā tam, kas sēd uz goda krēsla grāmatu, aprakstītu iekšpusē un ārpusē aizzīmogotu 7 zīmogiem. Es redzēju varanu eņģeļu, saucam stiprā balsī. Kas ir cienīgs atvērt grāmatu un atdarīt tos zīmogus? Bet neviens, ne debesīs, ne zemes virsū, ne zemes apakšā nespēja atvērt grāmatu un tenī ieskatīties. Un es gauži raudāju, ka neviens nav atrast cienīgs atvērt grāmatu un tā 7 zīmogs. Un es redzēju goda krēsla, 4 dzīvo būtņu un vecojo vidū stāvam jēru, kā nokautu ar 7 ragiem, 7 acīm, kas ir 7 dieva gari, izsūtītu pa visu pasauli. Viņš nāca un saņēma grāmatu no tā labās rokas, kas sēdēja goda krēslā. Kad viņš ņēma grāmatu, 4 dzīves būtnes un 24 vecai metās zemē, jēra priekšā, katrs turēdams rokā cītaras, zelta kausus, pilnus kvēpināmām zālēm, kas ir svēto lūkšanas. Viņa dziedāja jaunu dziesmu sacīdam, tu esi cienīgs ņemt grāmatu un atvērt tās zīmogus, jo tu tapi nokauts. Un esi atpircis Dievam ar savām asnīm cilvēks no visām ciltīm, valodām, tautām un tautībām. Un tu esi padarījis viņu mūsu Dievam par ķēniņiem, priesteriem, kas valdīs pār visu zemi. Tad es redzēju un dzirdēju, ka daudzi eņģeļu balsi, visapkārt goda krēslām, dzīvām būtnēm, vecajiem, viņu skaits bija miriādu miriādas, tūkstošu tūkstoši, kas sauca skaļā balsī. Cienīgs ir tas jērs, kas tapa nokauts, ņemt spēku, bagātību, gudrību, stiprumu, godu, slavu un pateicību. Un es dzirdēju visu radību debesīs, virs zemes, apakš zemes, jūrā, un visus, kas tur ir, sakām, tam, kas sēd goda krēslā, un tam jērām, kas ir lai ir pateicība, gods, slava un vara mūžu mūžos. Un 4 dzīvās būtnes sacīja āmen. Vecai metās zemē un pielūdza. There's a lot going on. Daudz, kas tur notika. Thousands and thousands and 10,000 times 10,000 are declaring the glory of God. Un visi eņģeļi, viņi pasludināja Dievu slavu. They say, worthy is the lamb. Viņi saka, cienīgs ir jērs. Who was slain? Kurš tik nokauts? To receive power and wealth and wisdom. Slavu, godu un gudrību. And strength and honor and glory and praise. Un stiprumu, godu, slavu un pateicību. The living creatures responded. Tie dzīvie radījumi, viņi atbalsojās. And they said to him. Un viņi teica viņam. To the lamb who sits on the throne. Tam jēram, kas sēž tronī. Be praise and honor and glory and power. Slava, gods un spēks. And I said, Lord. Un es teicu, Kungs. The angels gave 7. Eņģeli teica 7. They responded with 4. Bet atbildē tikai 4. What's missing? Kas pietrūkst? The Lord says nothing. Dievs teica, nekas netrūkst. Dominion. Dziļums. We all want to have dominion. Mēs gribam, lai visiem būtu tāda. If we're not careful, we'll dominate. Lai mēs varētu dominēt, lai mēs varētu valdīt. But in scripture, spēks, vara. The dominion. Valdīšana is the power, ir spēks, and the riches, bagātība, and the wisdom, gudrība, and the might. Un varenība. When we want power, riches, wisdom, ja mēs gribam spēku, bagātību, gudrību un varu, we must submit mums ir jāpakļaujas to God's dominion. Dieva dominantē, Dieva valdīšanai. And out of his dominion, un no viņa valdīšanas we pray, mēs lūdzam the glory, lai slāva, and the honor, gods and the blessings. Un svētības. What is honor? Kas ir gods? We submit.
mēs paklausam to the majesty and lordship of God. Dieva varenībai un viņa kā, viņam kā ganam. Glory. Tā ir slava. Gods. We live in the loving kindness. Slava dzīvot and the forgiveness. Viņa labvēlībā, viņa piedošanā. And the justice of God. Un Dieva tiesā. Blessing. Svētība. Has two sides. Ir divas puses. It's his favor and gifts. Ir viņa labvēlība un dāvanas. But it says in Acts. Bet ir vēl teikts. God came to bless us. Ka Dievs ir nācis mūs svētīt. By turning us. Pavēršot mūs. From our evil wicked ways. Pavēršot prom no ļauniem ceļiem. So if we want to live in the dominion of God. Ja mēs gribam dzīvot Dieva valdīšanā. To receive his blessing and favor. Saņemt viņa labvēlību un svētību. We must turn from our wicked ways. Mums ir jāizgriežas prom no mūsu ļauniem ceļiem. Un par to arī būs konference runa. It's almost midnight. Ir gandrīz pusnakts. And it's time to wake up. Un ir laiks pamosties. Mary. Mary nāk. Hey, can y'all see me? Jūs varat mani redzēt. I'm going to have to use the podium. Es izmantošu šo. Today we're going to talk a little bit about unity. But first I want to say thank you for praying for us. Es gribēju šodien nedaudz parunāt par vienotību, bet pirms tam es gribu pateikt paldies, ka lūdzāt par mums. As we began to prepare for our packing and our taking off from Houston to come to Latvia. Tajā mirklī, kad mēs salikām savas mantas un lai dotos no Houstonas uz Latviju. We had begun to hear that there was a bad storm coming to Houston. Mēs dzirdējām ziņu, ka nāk liela vētra uz Houston. Now about a month ago we had so much rain that there were a lot of houses that were flooded and people drowned in Houston. Iepriekšējā mēnesī mums jau bija lieli plūdi, kuros daudz cilvēku arī aizgāja bojā Houstonā. I think that's two reasons we've had a really bad drought in Texas for a long time. Jo lietas ilgi nebija bijis un tas bija ļoti ļoti slikti ietekmēji. So the ground was so dry that the water ran off real fast. Zeme bija tik slapja, kad ūdens viegli plūdēja pāri. And because we have almost 4 million people living in Houston. Un Houstonā dzīvo aptuveni 4 miljoni iedzīvotāju. There's a lot of concrete. Concrete. Pavement. Cements. Cement. No, tur ir daudz, jā, cement. So we thought, okay, the storm is coming in Tuesday and Wednesday. We have to get on an airplane Wednesday. We might not be able to make it. Trešdien mums bija tā, ka jābrauc jau uz lidmašīnu, bet otrdienā šo vētru soli. But it was conflicting because the Lord wanted us to come and yet there was a storm coming. Un mēs sapratām, ka Dievs grib, lai mēs braugu, bet nu nāk kaut kāda vētra vēl. And so we knew, you know, there's going to have to be something happen to get us on that plane so that we could leave. Un mēs sapratām, ka jānotiek ir kaut kam, lai mēs nokļūtu lidmašīdē un varētu pamest savas mājas. And apparently you knew about this storm? Un tad mēs Latvijā uzzināja par šo vētru. Because when I asked you to pray, I think you had already begun to pray. Jūs lūdzat par to? We have a lot of hurricanes that build up in the Gulf of Mexico. Mēs mums ir ļoti daudz vētras visādas. And this wasn't a hurricane. Līcī veidojās. This was a bad storm. Un šī būtu bijis tāda viena slikta vētra. And as Wes said, the storm started coming toward Houston. Un Wes saka, tā vētra tika nāk uz Houstonas pusi. But before it hit land, it turned. Bet pirms atsisties pret zemi vai krastu, tā pagriezās. To another area. Un devās uz citu we zonu. We only got a couple of inches of rain and it was predicted we'd get about 15 inches of rain. Un kas mums palika, tas bija tikai neliels lietus gāzes no tās vētras. So we are here. Un mēs esam Thank šeit. You. Paldies. Thank you, God. Okay. Ephesians, chapter 4. Ceturtā nodaļa. And some in chapter 5. Un? Chapter 4. Un nedaudz būs arī no piektās nodaļas. We're going to talk about three things this morning. Šajā rītā runāšu par trīs lietām. Intimacy. Personīgas attiecības. Unity. Intimitāte. And maturity. Vienotība un būt pieaugušam. The letter of Ephesians emphasizes the truth that all believers are united in Christ. Efeziešu uzsver šo domu, ka visiem kristiešiem jābūt vienotiem Kristu. Because the church is the one body of Christ. Jo draudze tā ir Kristus miesa. So God reconciled sinful people. Dievs atgriež
vienkārši cilvēks. And he did this on the cross. Viņš to izdarīja pie krusta. So he reconciled sinful people to himself. Un viņš šos cilvēkus atgriež pie sevis. When he purchased our sins. Kad viņš samaksāja par mūsu grēkiem ar Kristus asinīm. And he also reconciled God with each other through Christ. Un viņš arī samierināja mūs savā starpā caur Kristu. And this has a direct impact on when Jesus returns. Un tam ir liela ietekme arī tai ziņai, ka Kristus atgriezīsies. Are we ready for Jesus to return? Vai mēs esam gatavi tam brīdim, kad Kristus atgriezīsies? Are we the pure and spotless bride that he needs for us to be? Vai mēs būsim tāda līgava, kuru Dievu, kādam mums jābūt viņa priekšā? I believe that we each need to do our part in order for the whole body to function together. Mēs katrs esam daļa no šīs miesas, lai tā varētu funkcionēt. So if I look at my hand and I think about picking something up. Un kad es skatos uz savu roku un es tā kā kaut ko gribu pacelt. I don't have my fingers talk to each other. Es neskatos, ka pirksti runātu savā starpā. And the little baby finger says, I'm so small, I can't do much. Mazais pirkstiņš saka, es esmu maziņš, es neko nevaru izdarīt. And the thumb is, well, I'm kind of fat, I really can't do much. Iekš saka, o, es esmu resns, es neko nevaru daudz izdarīt. They just all work together. Viņi neko nerunā, viņi dara kaut ko kopā. So that my hand is useful. Mana roka tad ir derīga. So we must all do our part. Un katram no mums ir jābūt savai daļai. There is a scripture in Matthew 10:1-2. Mateja evaņģēlija 10. Nodaļā, 1. un 2. Pantiņā ir rakstīts. And I want to teach you a list a little bit about the difference between apostles and disciples. Un te es gribu nedaudz pastāstīt atšķirības starp apustuļiem un mācekļiem. Now it says that Jesus gave the apostles authority over unclean spirits. Un tur bija teikts, ka apustuļiem tika dota vara pār ļauniem gariem. To deliver people from sickness and in all kinds of disease. Lai atbrīvotu cilvēkus no dažādām slimībām un slimību izpausmēm. At this point when Jesus called his disciples, I mean when he called them together, he no longer called them disciples, he called them apostles. Un tajā mirklī, kad viņš deva šo vāru, viņš nesauc viņus par mācekļiem, bet par apostuļiem. Because a disciple is someone that follows and learns. Jo māceklis ir tas, kas seko un mācās. And an apostle is someone that has authority. Bet apostols ir tas, kam ir autoritāte un vara. He's already gone through the learning and he's already gone through the following. Apostols jau ir gan sekotājs, un arī viņš ir izgājis visu mācību. So in Ephesians 4, he said he gave some to be apostles and some to be prophets and some to be pastors and teaching. Un kā jau lasām Efeziešiem 4. Nodaļā, viņš dažs devis par apostoliem, praviešiem, cits par evaņģēlistiem, ganiem un mācītājiem. For the equipping of the body of Christ. Lai Kristus miesa būtu nodrošināta. Now, and then in verse 13, this same scripture that Evelyn said. Tāpat rakstiet, ko jau Evelyn jau minēja, 13. Pantā saka. Until we all come to the unity of the faith. Kamēr mēs visi sasniegsim vienotību ticībā. And of the knowledge of the Son of Man. Un Dieva dēla pazīšanā. So when we look at this scripture, we see three different presentations of growth. Un te mēs ieraugām trīs veidus, kā var pieaugt. Gifted leaders are responsible for the equipping of the saints. Tātad vai nu būt kā vadītājiem, kā līderiem vai nodrošināt pārējiem kalpotājiem un svētajiem. We can all be leaders. We can all be. Mēs visi varam būt vadītāji. Responsible for the equipping of the saints. Un mēs varētu būt atbildīgi par kaut kādu nodrošinājumu svētajiem. When you get your little granddaughter to come sit on your lap and you tell her Jesus loves you. Bet tu var paņemt savu mazmeitiņu uz ceļiem un pateikt, ka Jēzus tev mīl. This will go into her heart. Tas ieies viņas sirdī. And she will remember it all her life. Un viņa to var atcerēties visu savu mūžu. You are equipping that little girl. Un tu nodrošini šo mazo meiteni. When you work with the children in church and you teach them Bible stories, you're equipping them. Ja tu esi svētdienas skolā, tu māci draudzē mazus bērnus, tu viņus veido, tu viņus nodrošini. When you come to church and you hear Inessa preach, she is equipping you. Un tad, kad tu nāc uz draudzi un Inessa te mācu tevi, tas viņa tevi nodrošina, viņa tevi veido. But we can also equip. Bet arī mēs varam kaut ko darīt šajā labā. So, leaders are responsible for equipping
the saints. Vadītāji ir atbildīgi par to, lai nodrošinātu un veidotu svētos. And then it, and number two, it says that the well-equipped saints do the work of the ministry. Un mums ir jānodrošina, lai svētie arī darītu kalpošanas darbu. And the result is the church is built up. Un rezultātā draudze tiek veidota. And uzcelta. We need to be built up. Un mums ir jābūt uzceltiem. So since we have a responsibility to keep the unity of the faith, ja mums ir atbildība par to, ka mums ir jānodrošina vienotība. We need to grow and mature. Mums ir jāpieaug un jākļūst pieaugušiem. You know, we need to work really hard at moving Christians from being babies in Christ to becoming mature believers. Jūs zināt, ka ir liels darbs, lai panāktu, ka kristietis no bēbīša, mazulīša kļūtu par pieaugušu. Now, in this room we have many generations. Šajā telpā mēs esam no daudzām paudzēm. We have the older generation. Mums ir vecākā paudze. We have middle-aged generation. Ir vidējā paudze. And we have the young generation. Un mums ir jaunā paudze. And our children are really really young generation. Visjaunākā paudze. So the older generation, vecākā paudze. We need to teach the younger generation. Mums ir jāmāc jaunākie. And the younger generations, un jaunākajiem, need to listen to the older generation. Ir jāklausās vecākiem. Then we will learn, they will learn from us. Un viņi iemācīsies no mums. But I have a little secret. Bet man ir kāds noslēpums. We can also learn from them. Mēs arī no viņiem varam daudz ko iemācīties. We can learn many things from the younger generation. Daudz lietas mēs varam no jaunākās paudzes iemācīties. But if we don't pass this down, how will they be equipped? Bet ja mēs to izlaidīsim un nedarīsim, tad kā mēs būsim nodrošināti? Kā pieaugs Kristus miesa? How will we become that pure and spotless bride? Kā mēs kļūsim par šo šķīsto, tīro jaunā līgavu? You know, God can use another generation. Dievs var izmantot jebkuru paudzi. But we will suffer shame. Un ja mēs nepaklausīsim viņam, mēs piedzīvosim kaunu. And many people have asked our pastor, "Pastor, do you think it's the end of the age?" Un daudzi uzdod mūsu mācītājiem jautājumu, vai šīs ir laika beigas? Are we living in the last days? Vai mēs dzīvojam pēdējās dienās? And he says, "Well, I don't know, but I know that these are my last days." Viņš saka, "Es nezinu, vai šīs ir vispār pēdējās dienas, bet šīs ir manas pēdējās dienas." So we have to realize that we have got to train and teach the church to become that pure and spotless bride. Mums ir jāsaprot, ka mums ir jāmāc un jāveido draudze, jāļauj tai pieaugt, lai tā kļūtu par Kristus līgavu. When I was a little girl and my parents took me to church, I went to Sunday school and I learned Bible stories. Kad es biju maza meitenīte, vecāki man veda uz baznīcu un es tur svētdienas skolā iemācījos daudzas rakstvietas no Gāles. And I'm very grateful for that foundation that they gave me. Un par to pamatu, ko viņi man iedeva manai ticīgo dzīvei, es esmu pateicīga. But some of that was just a religion for me because I really did not know Jesus as a person. Bet tas bija tomēr kā reliģija priekš manis, jo es Kristu nepazinu personīgi. It wasn't until we moved to Houston from my hometown and we began to go to a Baptist church that I met Jesus. Un tikai vēlāk, kad es ar savu ģimeni pārcēlos uz citu pilsētu un gāju tur Baptistu draudzē, tad es iepazinu, ka Kristus ir dzīvs, ka viņš ir persona. And that I can know him and become intimate with him. Un ka es ar viņu pazītu un būtu personīgās attiecībās ar viņu. So the teaching and the training involves unity. Mācīšana un trenēšana viņam pieprasa arī and vienotību. Doesn't mean that we all believe the same. Tas neprasa to, ka mēs vienādi visi ticam. There is a lot of diversity within unity. Ir daudz atšķirības vienotībā. But there are certain foundational truths that we must walk bet in. Bet ir tādas pamatlietas, kurās mums ir jāstaigā. So there will be diverse opinions about the doctrine of the word. Varbūt dažādi viedokļi par vārdu, par doktrīnu, par mācību. And where these doctrines are very important. Un kur šīs svācības ir ļoti svarīgas. It's more important that we believe the truths and we teach the truths. Mācība nav tik svarīga, kā mums jātic ir patiesībai un jāsako tai.
So we adhere to the law, the Ten Commandments, that's some basic truths. Tad mēs zinām desmit baušļus, ka tā ir pamatlieta, pamatpatiesība. I heard a great way to witness to someone. Un es esmu dzirdējis kādu brīnišķīgu veidu, kā kādam var liecināt. A couple of people in the United States, they do a lot of street witnessing. Ir Amerikā ir daudz cilvēku, kas iet pie ielām un liecina. And they would ask people, do you think you're a good person? Viņi pieiet pie cilvēkiem un prasa, kā tu domā, tu esi labs cilvēks? Yeah, I'm a good person. Jā, es esmu labs cilvēks. Do you think you'll go to heaven when you die? Kā tu domā, tu nonāks debesīs, kad tu nomirsi? I'll go to heaven. Es iešu uz debesīm. So then they ask him. Un tad viņi jautā. Have you ever told a lie? Vai tu kādreiz esi kādam melojis? Well, everybody's told little white lies. Visi jau melo, baltos melus jau visi stāst. And then they say, well, have you ever stolen anything? Un tad jautā, vai tu kādreiz kaut ko esi nozadzis? Maybe I stole some candy when I was a kid. Jā, kad es biju bērns, kad konfektītes nozagu. What about adultery? Have you ever committed adultery? Vai tu kādreiz esi pārkāpis laulību? No. I've never committed adultery. I'm faithful to my wife. Es esmu uzticams savai sievai. Well, have you ever lusted after another woman? Vai tu kādreiz neesi iekārojis kādu sievieti? Yes. Jā. Okay, and I have one more question for you. Un tad man ir vēl viens jautājums tev. Have you ever committed murder? Bet tu kādreiz esi kādu nogalinājis? No, I've never committed murder. Nekad nav. Well, have you ever had hate in your heart? Bet tu kādreiz esi kādu ienīdis savā sirdī? Yeah, I've had hate. Well, Jesus says that if you hate, bet it's like killing someone. Ja tu ienīsti kādu, tas ir tas pats, kas nogalināt kādu. So then he says, okay, so let me get this straight. Redz, es tev pateikšu tagad. You feel like you're good enough to go to heaven. Tu jūties, ka tu esi pietiekami labs, lai iet uz debesīm. You just told me that you're a lying. Bet tu man pastāstīji, ka tu melo, zods, adulterous, pārkāplaulī, murderer. Tu slepkavo. Why would God let you in heaven? Un kāpēc domā, ka Dievs tevi ielaidīs debesīs? So the correct answer is I'm a sinner. Un īstenībā atbilde ir, ka es esmu grēcinieks. I believe I will go to heaven because I have a relationship with Jesus Christ. Bet es iešu debesīs tikai tāpēc, ka man ir attiecības ar so Jēzu Kristu. That's just a free off the page little thing there. Okay, so Jesus always pointed people to the law. Jēzus vienmēr norādīja cilvēkiem uz likumu. So that's a truth that tā ir patiesība. We understand and that we operate in. Un mēs to saprotam un to lietojam. But when it comes to other doctrinal issues, bet tad, kad runa nāk pie kaut kāda, nonāk līdz mācībām, we must agree to disagree. Tad mēs vai piekrītam vai nepiekrītam. We can say, I don't think what you're doing or saying is biblical. Un mēs varam teikt, tas, ko tu saki vai runā, nav bibliski. I think that's wrong. Es domāju, ka tas ir nepatiesi, nepareizi. But we can agree to disagree. Bet mēs varam piekrist tam, ka nepiekrītam. But we don't disagree on basic foundational truths. Bet mēs nedrīkstam spriest pareizi vai nepareizi par pamatlietām. The important thing is that we fall more in love with Jesus than we do doctrine. Mums ir vairāk jāmīl Jēzus kā jāmīl doktrīnu. And we love each other and that's more important than being right. Un jāmīl vienam otru kā tikai sevi attaisnot visās lietās. So like in the New Testament whether we are Jew or whether we are Gentile. Tā kā jaunajā derībā tur teic, vai tu esi jūds vai tu esi pagāns. We have to work together to make the unity of the church, which is the body of Christ, a reality. Un mums ir jāstrādā kopā vienotībā un jāveido draudze, kas ir īstā realitāte. So that's about the unity. Tas par vienotību. Okay, so next it says in verse 14 and 15 of Ephesians 4. 14. un 15. pantā turpat Efeziešos. That we should no longer be like children tossed to and fro like the wind. Mums vairs nav jābūt kā mazgadīgiem bērniem, kurus vējš mētā no vienas puses uz otru. When winds of doctrine come blowing through, we shouldn't go from one end to the other end. Kad pūš kāds mācību vējš, mēs nedrīkstam šūpoties no viena krasta uz otru. But speaking the love in truth, we must grow up together. Bet mums bet runājot patiesību mīlestībā, mums jāpieaug. Jēzu, kas ir draudzes miesa galva.
And so we come to the unity of the faith and the knowledge of the Son of Man. Tad, kad mēs pieaugam Kristus atziņā un viņa pilnībā, otherwise we will be tossed to and fro. Tad mēs vairs nebūsim mētāti uz priekšu un atpakaļ. Foundational truths will keep us grounded in unity. Bet viņa pamatlietas mums palīdzēs iegrimt viņa vienotībā. So we've heard about the, we've looked at three stages of growth and they are unity, intimacy and maturity. Iespējas. Vienotība, personīgas attiecības un kļūt pieaugušam. So we must have a relationship with the Lord and our relationship with the Lord is more important than any religious thing we can discuss. Un jāatcerās, ka attiecības ar Kristu, personīgas attiecības ar Kristu ir pats svarīgākais, kā jebkādas reliģiskas lietas. Loving God and walking within his truths bring us into a closer relationship with God. Mīlestība un sekošana viņa taisnībai mums ved Dievu klātbūtnē. You see, when my husband married me 37 years ago, redziet, vīrs man aprecēja 37 gadus atpakaļ. He said, Mary, I love you. Viņš teica, Mary, es tevi mīlu. Well, 37 years later, pēc 37 gadiem, I'm still expecting to hear, Mary, es, protams, I love gaidu, you. Es, gaidu, ka viņš atkal teiks, Mary, es tevi mīlu. I wouldn't want him to say, well, I told you when we got married that I loved you. Bet viņš saka, es jau tev vienreiz pateicu, kad es tev precēju, ka es tevi mīlu. We want to hear it over and over. Bet mēs to gribam dzirdēt atkal un atkal. And I have a head knowledge about my husband. Man ir tā kā zināšana prātā par manu vīru. He's 6 feet tall. Ka viņš ir 6 pēdu garš. He has red hair. Viņam ir sirmi mati. Turning white. Un tie mati paliek balti. And he's a civil engineer. Un viņš ir civilais inženieris. And he loves to play golf. Un viņam patīk spēlēt. Now these are things I know about my husband. Oh, golf. But I also know him intimately. Bet man viņš jāpazīst arī personīgi. I know his heart. Es zinu viņa sirdi. I know the love that he has for his family and I know the love that he has for the Lord. Es zinu, kā viņš mīl ģimeni un kā viņš mīl Dievu. So we love each other intimately. Mēs viens otru mīlam personīgi. You ever think about that's the reason why we get married and we love each other is because the bridegroom is coming for the bride, there will be a marriage feast. Un kāpēc runāju par līgavām, līgavaņiem, jo arī mēs būsim līgava un nāks līgavains un mums būs svētku kāzu mielasti. Our marriages here on earth should represent something similar, something familiar to the love that God has for his children. Šeit uz zemes ir tā kā viņas parāda, kāda notiks šīs kāzas, kad draudz satiksies ar Kristu. For the love the bridegroom has for the bride. Un to mīlestību, kas ir līgavainim uz līgavu. So we must mature in our faith. Tāpēc mums jākļūst pieaugušiem savā ticībā. This is what Paul was speaking about when he was talking about growing up in Christ. To arī Pāvils domā, kad viņš saka, mums ir jāpieaug Kristu. Yeah, I know, some of us have grown more than others. Es saprotu, ka daži no mums ir daudz pieaugušākā citi. That kind of growth. No, tā augumā izaugušana, ja? You know, it just took God longer to design some people, but with short people, he didn't have to spend much time at all. We were already there. Viņš saka, ka ar gariem cilvēkiem Dievam tur vairāk jāpastrādā, ar mazajiem ir vieglāk, viņi ir zemāk. I had a pastor that used to be at our church, Eddie Smith, and I'd stand up and I'd be sharing something and he'd say, Mary, stand up. And I'd say, I am standing, Eddie. Un viņam tur bija kaut kāds mācītājs atbrauc un Mary jau, kad gāja kaut ko runāt, viņš teica, Mary, jums ir jāpieceļās, lai jūs, es jau stāvu. Viņš saka, nu, tik maziņa auguma. So we must grow in Christ. Bet mums ir jāpieaug Kristu. We must have unity and intimacy and maturity. Mums ir jābūt personīgām attiecībām, vienprātībā un pieaugušiem Kristu. Maturity, we need to get off of the milk and start eating some real Ko nozīmē būt pieaugušam? Mums jāpārstāj dzert piens garīgais un jāēd Texas lielops kārtīgs. Yes, we do still have cowboys. Protams, in Texas. Cowboys. Ah, jā, mums ir Texasā vēl daži koboji. Yeah, because I don't really live in Houston, I live outside of Houston. Viņi nedzīvo tieši centrā Houstonā, bet nedaudz uz ārpusi. We have a lot of ranches around us with a lot of cattle. Un tur ir daudz tie rančo un tur ir daudz koboju. And so I see people every day with cowboy hats and cowboy boots. Un katru dienu var redzēt koboju zābakus un koboju cepurus.
But when we need to go into town, we get into our car and we don't go on a horse. Bet ticiet man, tad, kad jābrauc uz pilsētu, viņi saka, viņi nekāp uz zirga, bet kāp mašīnā un brauc. What's that got to do with? Oh, okay, so we need to eat meat. Tātad, kāpēc to pateicu? Ah, laikam tāpēc, ka mums jāēd gaļa. We cannot continue. Now this is very important. We cannot continue to do church the way we always have. Mēs nevaram visu laiku, nu, draudz nevar būt visu laiku nemainīgi. Viņai kaut kas ir, viņai ir jāpieaug. We must see that God is choosing our generation. Mums jāredz, ka Dievs ir izredzējis mūsu paudzi. To prepare not only ourselves but other generations to come. Sagatavot nevis sevi, ne tikai sevi, bet arī pārējās paudzes, kas nāk. Parents, do you pray for your little children, for their spouses? Vecāki, vai jūs lūdzat par saviem bērniem? That's an important thing to do. Tas ir ļoti svarīgi. We must prepare mums these children and grandchildren. Un mazbērni. So let's become responsible and equip the saints. Tad kļūsim atbildīgi un ekipēsim vai veidosim svētos. You know, it's said that 10% of the church do 90% of the work. Ir teikts tā, ka 10% draudzes cilvēki izdara to darbu, ko vajadzētu izdarīt 90% draudzes cilvēki. But that can cause some burnout. Un tāpēc arī ir tik daudz izdegšanas, pagūršanas. God doesn't want just a very few people doing all of the work. He wants everyone to cooperate. Dievs negrib, ka tikai daži cilvēciņi dara visu lielo darbu. Viņš grib, lai katrs sadarbojas. We all need to teach the Bible. We all need to teach our jāmāca Bībeli, jāmāca bērni. We all need to sing and play jādzied, and worship the jālūdz, Lord. Un jāslavē Dievus. We all need to step in where there's a need. Mums visiem ir jāiestājas, ir vajadzība. And we also need to witness to our neighbor. Un mums arī jāsludina ir mūsu kaimiņiem. So we need to grow up. Mums ir jāpieaug. And be mature. Jābūt pieaugušiem. And we can't do it with just a few people. We need everyone cooperating. Un tas nav jādara tikai dažiem cilvēkiem, bet katram. So we must also impart what God has put in us for the work of the ministry. Un mums ir jādod tas talants, kas ir Dievam ielikts mūsos priekš draudzes uzcelšanas. We had this amazing opportunity to pray for some American missionaries. Vakar mums bija vien brīnišķīga iespēja lūgt par amerikāņu misionāriem Latvijā. Arita said, you come all the way to Latvia. Latvia to pray for Americans. Un viņi smējās, saka, vai tiešām jums bija jāatbrauc viss tālais ceļš no Amerikas, lai atkal par amerikāņiem palūgtu Dievu. But we met some young people that are with a organization called Jaunatnā misija. World Race, the World Race. Viņi satika tad jaunas misionārs, gados jaunas cilvēks, meitenes, ja, kuras nesa vēst. And these young people travel and live in different countries for 11 months out of the year. Viņi dzīvo citās valstīs un iet apkārt 11 mēnešus gadā. They go from country to country spending no maybe 30 days in each country. Un tur pavada pa mēnesim katrā no valstīm. So yesterday was a group of women. Tātad bija sieviešu grupa vakar. And they called themselves Mile 2. Viņi sauc sevi par otro jūdzi. After the scripture that says if nu, if someone asks you to walk a mile, you must go the further. Saka, ja kāds tev lūdz iet vienu jūdzi ar viņu, tad ej ar viņu divas jūdzes, ja no tās rakstvietas viņi sauc sevi par otro jūdzi. So we began to ask them, do you have some prayer needs that we can pray for you? Un mēs jautājām viņiem, vai jums ir kādas vajadzības, par kurām vajadzētu palūgt? And they were very they were very open and honest and said, you know, we do have some things you can pray for us and we would really appreciate your prayers. Un viņas bija ļoti atklātas un uzreiz pateica, kas viņiem ir vajadzīgs. Viņi būtu ļoti pagodināti, ja jūs lūgtu par šiem lietām. They're used to always giving and not receiving. Un nevienmēr ir tikai jādod, ir arī jāsaņem kādreiz. And there's a true ministry out there to minister to missionaries. Un ir patiesi labi kalpot tiem, kas ir misionāri. So they stood in a circle and we stood around them. Tad viņi sastājās aplī un amerikāņi mūs sastājās ar viņiem. Viņi uzlika rokas. And we began to pray. Un sāk lūgt. It was an incredible time of prayer. Un tas bija tiešām tāds brīnišķīgs lūkšanas laiks. And as we were praying, we felt the Holy Spirit. Tad, kad mēs lūdzām, atnāca Svētais Gars. Who had done work in our hearts. Un tas mainīja mūsu sirdis. That we were drawing from our experiences
And we were praying for them because we knew what they were going through. Mēs tā kā ņēmām no savām sirdīm, devām viņiem, jo mēs saprotam, kam viņiem jāiet cauri. We understand depression. Mēs sapratām, kāds ir spiediens. We understand a son being locked up for 20 years in jail. Jo es saprotu, ko nozīmē, ka tavs dēls ir cietumā 20 gadus. We understand pain and suffering. Mēs saprotam, kas ir sāps un ciešanas. And the things that we bring to teach you and for our conference and for today. Un tās lietas, kuras mēs nesam jums, lai mācītu šodien un arī konferencē. It's not something that we got off of Google. Tas nav kaut kas, ko mēs ievadījām Google un izprintējām. We've lived it. Mēs no tā, mēs tā dzīvojam. We've overcome adversity. Mēs esam uzvarējuši kaut kādas apstākļus. And so we were imparting to this group of young women the love of the Father. Un mēs šai grupai jaunām sievietēm devām tēva mīlestību, svētā gara klātbūtni. And we gave them encouragement. Un iedrošinājām. But the neat thing about it is when we finished and we left. Un viena lieta bija, kad mēs aizbraucām prom, mēs pamēdzām lūgt. The five of us were so inspired. Mēs pieci bijām ļoti iedvesmoti. And so it was a little golden nugget that the Lord had for us. Un tas bija tagad tāds medaļas abas puses, ka tu atdod un tomēr pats saņēmēji. And so God imparted what we had to them. Un Dievs tā kā ņēma no mums un iedeva viņām. And it came in the form of strength and hope for these young women. Un viņi saņēma spēku, stiprinājumu un cerību. And this is the process of maturing. Un tas ir process, kā pieaugt, kļūt pieaugušam. We experience growth and we give it away. Mēs piedzīvojam, kā ir pieaugt, un mēs to dodam tālāk. This is impartation of intimacy and maturity. Un tā tiek importēts un nes tālāk mūsu personīgā attiecības ar Dievu. And we really can't shrink back. Just as others have encouraged us, we must allow the Holy Spirit to develop maturity in us so that we can mums, give it away. Mums ir jāatļauj Svētajam Garam attīstīt šīs personīgās attiecības mūsos, un tad mēs to varam dot tālāk. My pastor says that in the last days things will get darker and darker. Mans mācītājs baznīcā saka, ka pēdējos laikos pasaulē kļūst tumšāks un tumšāks. Lighter and lighter. Gaišāks un gaišāks. Faster and faster. Un ātrāk un ātrāk. All at the same time. Un viss tas notiks vienlaicīgi. If the times are getting darker and darker, then we've got to become lighter and lighter. Tad, kad pasaulē tums kļūst lielāk, tad kļūst tumšāks. Mums jākļūst gaišākiem. Walk in unity. Mums jāstaigā vienotībā, personīgās attiecībās un jābūt pieaugušiem. One of the ways that we can walk in the light is through repentance. Viens no veidiem, kā mēs varam staigāt gaismā, ir nožēlot. I don't know about your culture, but in my culture we're a people of selfishness and pride. Es nezinu, kā jūsu tautā, bet mūsu tauta ir diezgan lepna un savtīga. Are you embracing our Western culture? Vai jūs arī esat tāda tauta? Savtīga. You know of Joyce Meyer? Zinat Joyce Meyer? She says. Viņa saka tā. It's all about me, it's all about me, viss it's all about me. Ap mani, viss pasauli griež ap mani, es. It can't be about us. Bet tas nevarētu, it's gotta be tā nevajadzētu about the Lord Jesus Christ. Mums. Mums visam ir jāgriežas ap Jēzu Kristu. We must face these issues of today. Mums ir jāskatās uz šīs dienas lietām. Because Satan has attacked the church. Jo Sātans uzbrūk draudzē. Right now in Texas, šobrīd Teksasā, in the United States, we are Amerikā. Going through a decision by the Supreme Court justice. Mums tiek izskatīts tāds jautājums. Of whether or not they will make it lawful for marriage to be between same sex. Lai varētu īstenot laulības, viendzimumu laulības, ja. This is an example of how Satan has attacked un the church. Un tas, kā Sādens uzbrūk draudzēm. People say, oh, that really doesn't have anything to do with the church. Kāds tur sakars ir viendzimumu laulībām ar draudzi? We just want our rights. Mēs tikai gribam savas tiesības. It's an attack. Bet tas īstenībā ir uzbrukums draudzē. It's an attack against what God says is uzbrukums sacred. Uzbrukums tam, ko Dievs ir teicis. God put man and woman together to be married just like the bride is coming for the bridegroom Dievs is coming for the bride. Sievieti un vīrieti, lai tie būtu laulībā. Tāpat kā līgavains nāks pēc līgavas. The marriage between a man and a woman is sacred. It's a covenant. Un tas ir svēts, šīs laulības derības starp vīrieti un sievieti. Do you want to choose tolerance over what God has designed for our good? Vai tu gribi izvēlēties citu iespēju
Should we just look the other way? Pastīties tā kā uz citu pusi. And pretend that this evil thing is not happening in our world. Un izlikties, ka tās ļaunās lietas nenotiek pasaulē. I don't want to step on any toes here. Es negribu nevienam uzkāpt uz pirkstiem, jo. But we gotta call sin what it is. It's sin. Bet mums ir jāsauc grēks par grēku. It's not an alternative lifestyle. Tas nav mums alternatīvais dzīves stils. God says he hates it. Dievs savā vārdē pateic, viņš ienīst to. Another issue that we face, some women, they find themselves pregnant and they're from the me generation and they can dispose of this baby. Un vēl viena lieta, ar ko mēs cīnāmies, ir aborti mūsu valstī. Sievietes paliek stāvoklī, viņām ir brīva izvēle tātad atteikties no šī bērna. This is a part of our culture that's been built into society where people just really don't think about how it's against what God has designed. Tā ir vēl viena lieta, kas ir viņa kultūrā parādījusies. Ja, she might say, it's not convenient for me to have a baby now. Un arī sievietes tā kā negrib arī bērns. Man nav vērti tagad šobrīd dzemdēt bērnu. Whether she's married or whether she's unmarried. Vai viņa ir precēta vai neprecēta, vienalga. It's just a little tissue, so I will do away with it. Un tā kā tāds salvetītis, no viņas atbrīvošos, izmetīšu ārā. The atrocity that a woman goes through when she has an abortion is something that has wounded her for the rest of her life. Patiesībā tas, ja sievietes izdara abortu, tas viņas ievaino uz visu viņas dzīvi. Unless she allows the Lord to heal her. Līdz tam mirklim, kamēr viņa atļauj tam kungam dziedināt viņas. And then we have this whole other area of trying to help women overcome this atrocity that's been done against them. Un pēc tam tiek tērēts tik daudz resursu un enerģijas, lai šīs sievietes varētu atjaunoties, nu, savā garā. Even though it was their choice, they believed a lie. Pat ja tā bija viņa izvēle, viņas noticēja meliem. That it's really not a lie, it's just a little piece of tissue. Ka tas nav dzīves radījums, bet ka tas ir tikai tāda salvete. This is a tissue. Reku salvete. A baby is a baby. Un bērniņš ir bērniņš. But we need also to embrace and love her without being judgmental. Bet mums arī nav tā kā jānotiesā, mums arī jāprāda mīlestība. I have a young woman in my family that I believe has had an abortion. Un manā ģimenē ir sieviete, kur tā kā grib iztaisīt abortu. I would never judge her. Viņa tā kā nenotiesā viņus. I'm sorry that she made that choice. Viņa ir izdarījusi, ja, un viņai ir žēl, ka viņa to ir izdarījusi. Bet tās ir lietas, ar ko mēs saskaramies šodien. So we must walk in the light and call sin sin. Mums ir jāiet gaismā, jāstaigā gaismās, un grēks jāsauc par grēku. And Jesus did this, but he did it in a loving and compassionate way. Jēzus darīja tā, bet viņš to darīja mīlestības veidā. We can hate the sin. Mēs ienīstam grēku. But we can love the sinner. Bet mēs mīlam grēcinieku. Because guess what, we're all sinners. Jo mēs paši esam bijuši grēcinieki. We have to take a stand for righteousness. Mums jāstāv par taisnību. And we have to become the light of the world. Un jākļūst par pasaules gaismu. Because if it's getting darker and darker and we're not the light of the world, what's going to happen to the world? Viss kļūst tumšāks un tumšāks, un ja mēs nebūsim gaisma, tad kas notiks ar šo pasauli? Will it be thousands more years that people are going to hell without the love of Jesus? Vai notiks, vai būs tūkstošiem gadu, kad cilvēki ies uz elli un neiepazīs Jēzu? So maybe you can pray and ask God to direct you if you're to be involved in any way. Ja tu vari lūgt Dievam, lai Dievs tevi kaut kur iesaist kādās šajās lietās, kur tu vari stāvēt kā gaisma. Kādā kristīgā aktivitāte, kur tu vari būt kā balss Dieva standartiem. If you know someone maybe that's considering an abortion, speak to them about the fact that they are carrying a life. Ja jūs pazīstat kādu, kas domā taisīt abortus, tad runājiet ar viņiem, pastāstiet, ka tas nav pareizi. We need all these little soldiers. Mums visiem ir vajadzīgi šie mazie karavīri. For the battle. Mūsu cīņā. So the bridegroom is coming back for a pure and spotless bride. Tātad līgavainis nāk pakaļ savai līgavai, kur ir bez vainas. Right now our bride is not ready for the wedding. Mūsu vēl šobrīd mūsu līgava nav gatava kāzām. Her beautiful bridal dress is stained and torn. Viņas skaistā līgavas kleita ir saplēsta un netīra. Her dress is stained with tolerance. Viņas kleita ir netīra ar toleranci iecietību. So she needs a cleansing. Viņai jātīras. A renewal of her mind. Jāatjauno savs prāts. And her heart. Un sirds.
We need to become the bride who's made herself ready. Mums ir jābūt līgavai, kur ir gatava. Because the bridegroom is coming. He's jo līgavainis nāk, viņš nāk. We must wake up. Mums jāmostas. Matthew 25. Mateja 25. Talks nodaļa. About 10 virgins. Stāst par 10 jaunavām. And it's one of the sternest most important parables that Jesus talked about. Tā ir viena no svarīgākajām līdzībām, kur Jēzus runā. There were 5 foolish virgins. Gabī 5 muļķīgas līgavas. 5 wise virgins. 5 gudras. The 5 foolish virgins didn't have enough oil to go out to meet the bridegroom. Dumjajām nebija eļļa, lai varētu satikt savu līgavaini. Remember, they didn't have street lights or headlights. Jā, atceries, tajās laikos nebija tāds iela apgaismojumu, un tad pašiem bija jānes gaisma līdzi. They had to have oil. Un bija jābūt šī eļļai, ko ieliet šajā lukturī. The 5 wise virgins had their oil lamps. Viņām bija gan lamps, gan eļļa. And they had extra oil. Šī papildus eļļa. And while the virgins were looking for extra oil, the bridegroom came. Kamēr and they missed him. Dumjās meklēja vēl papildu dzeļu nopirkt, līgavainis atnāca, un viņi palaid šo iespēju garām. Church, we do not want that to happen to us. Un lai tas nekad nenotiek ar mums draudzēm. We want to be like the 5 virgins who were not only prepared for longing, but they were waiting for the bridegroom to come. Bet arī tāds, kas gaida jau. We've got to wake ourselves up. Mums ir jāpamodina sevi. We've got to have this desire in our heart that says he's coming, he's mums coming. Mums ir jābūt šiem vēlmē, kad mūsu sirds sauc, viņš nāk, viņš nāk. Jesus said, look up. Jēzus saka, skaties uz Your augšu. Your redemption tava is drawing near. Nāk arvien tuvāk. So in the book of Ephesians chapter 5, Paul goes on to say in verse 2 that we should do 3 things. Efeziešiem 5. Nodaļā Pāvils turpina vēl minēt 3 lietas, kas mums ir jādara. We should walk in love. Mums jāstaigā mīlestībā. We should walk in the light. Jāstaigā gaismā. And we should walk in wisdom. Un gudrībā. And he says, therefore do not be unwise. Un viņš saka, tāpēc neesiet But understand what the will of the Lord is. Bet saprotiet, kāda ir tā Kunga, kāds ir tā Kunga prāts. This is not a time for sleeping. This is serious stuff. Šis laiks nav gulēšanai, šis laiks ir nopietns. We must mature in our faith. Mūsu ticībai jākļūst pieaugušai. We must have unity with each other and with the Lord. Mums ir jābūt vienotībā ar vienam ar otru un ar to Kungu. We must have intimacy with our bridegroom that is coming. Mums ir jābūt personīgām attiecībām ar līgavainu, kurš nāk. We must mature in our faith. Un ticībai mums ir jāpieaug. The bridegroom is coming. Ja nāk līgavains. What time is it? Kas ir šis par laiku? Just about midnight. Tuvojas pusnakts. Thank you. Paldies. Nu, ceļamies. Let's wake up. Ceļamies. Wake up. Ja? Ah, ja es tev īstam. Piecīlēmies, īstam. Okay, let's stand up. Es ceļos. I stand up, I wake up, I get up. Es ceļos augšā no miega. I stand up. Jā, izstaipies, kārtīgs, es gatavs iet. I'm ready to go. Es esmu gatavs iet. I'm ready to go. Liet, paskaties, kur tā eļļa ir vai nav. Look, do you have your extra oil? Lampa, es tu pats. Because a lamp is yourself. Is you yourself. Kas tev ir iekšā tev? What is inside of you? Kas tev ir kabatās? Ar ko tu esi What do you have in your pockets? With what are you? Cik tev pietiks tev ticēt? Equipment. How far are you ready to go? Augsts. Because there will be dark and empty place. Varbūt pat ceļām atnāks tie paši eņģeļi, kas Jēzum pienāca tuksnesī. Maybe some angels will come to help you. Paprīši atnāks tie melni eņģeļi, jā. Before came these dark angels. Es runāju Sātana balsi. And spoke with Satan's voice. Vai tu noturēsies? Will you be able to stand? Vai tu zinās, kur tā balss, kur ir pareizā balss, kur jāiet? Will you know which ways to follow to? Kas ir ar mums? What happens with us? Visi smaida, visi labi tad, ja? Everybody is smiling and everything is good. Iet, ja? Are you ready to go? Par to es gribētu pasaka, es nākšu uz konferenci. Say to yourself, I will come to the conference and I will bring somebody with me. Es gribu zināt vairāk par šīm lietām. I want to know more about these things. Ir laiks domāt par to. Because it's time to think about Ir all these things. Ir laiks domāt par to. Ir laiks runāt par to. It's time to speak about these things. Un tev viens teiks, nav laika.
And maybe somebody will say to you, you don't have time, you have to wash your clothes and so on. Nē, stāv rakstīts, ir laiks skatīties, kur ir eļļa. It's time to look for extra oil. Pēdējais laiks. It's the last time. Pēdējais laiks ir pārbaudīt. Last time to check. Lai nebūtu tad jau, kad vairs nevar, kad vairs... When it will be too late, then it will be too late to look for extra oil. Now we need to buy the oil. Kamēr jūs stāvat un esat nomiegojuši, es pateikšu. While are you staying, I would like to say... Tās meitenes sūtīja pirkteļu, kurām nebija. These five foolish virgins were sent to buy the oil. Tātad viņas viss, tas bija pērkams kaut kas. That is thing to buy. Pērk tirgu. And you can buy in market. Citādu teikt, ejiet, paņemiet labdarības iestādē kādā biedrībā. It was not said that go and take it for free. Bija jāiet un jāpērk. You have to go and buy. Un tas nozīmē, ka tu kaut ko atdosi, vai ne? That means that you have to give something from yourself away. Un tirgu var pakaulēties, varbūt, bet tu būs in market you may speak maybe about the price, but you bet have jāpērk. To buy it. Tev būs jādod no sevis kaut ko. You have to give something from yourself. Ir kaut kāds lietas, kas ir jādod. Something you have to give away. Tās piecas gudrās bija atdevušas un dabūjuši eļu. These five had given away something and had this extra oil. Bet tās piecas nebija. But this foolish one. Viņas domāja, nu tam they tur ir kaut kā, tur iebrauksim iekšā. Oh, maybe we somehow will go inside. Viņas ies un mēs arī. They will go and we will follow. Šie pēdējie laiki runā un but šī grāmata runā, ka tā book nebūs. Says, it will not be so. Katrs ļoti individuāli pats atbild par personally, you are responsible for very, there. Jā, very, ļoti individuāli. Very individually ļoti, responsible. Ja? Es esmu īpašs cilvēks. Say, I am a special person. Mēs esam īpaši, I am a special nozīmīgi. Person. Mēs neesam significant. Pazaudējušies. We are not lost. Tu esi nozīmīgs. You are significant. Tas ļoti nozīmīgs. Aizies šodien pēc šī dievkalpa. Go ar home ļoti after this service and say that I am significant. I have special things to do in my life. Amen. Amen. Tev patīk šis dievkalpojums? Did you like the service? Tu kaut ko dzirdēji tādu, ko citādāk. Did you hear something? Tagad tev ir īpaša lieta. Now you have a special thing. Sāc mācīties atdot no sevis tagad kaut ko. Start to give away something from yourself. Nesēdies, bet tā arī, ka es paņem tagad savu upuri. You may take your offer. Un liet šo upuri, es tev ieteiktu. And put this offer. Lai tu no tā kunga labāk dzirdētu, kā tev tur sastāv ar to eļu. Give this offer to hear from God. How is your oil level, yes? How high is it? Do you have it or not? Say, I would like to hear the truth about myself. And you have to be totally ready for this way. And when you come with your offer, start to give away from yourself. God always gives you back. All the time you receive back ar prieku from God. Pielūksim to kungu, jo ziedošana ir pielūksim. And give it with joy. Kā ģitāru paņemt, ja? Sorry. Kā mēs te tā? Kurs paņemt? Labi, paņemam savus ziedojumus un nākam šurpu, take kā tāds saprātīgi cilvēki. And you may offer here. Oskar, tu tā laizgat, tu vari nākt pavākt par šitām pētām.
Vēl varat paņemt tur liņās arī to aizlūgumu kastīt, ja? Ja? Halleluja, mēs tev pateicam. Viņi aizlūks, jūs ejat līdz šajā lūkšanā, ja? Pieņi, viņi lūks pirms. Father, you so love the world. Tēvs, tu joprojām mīli pasauli. That you gave your only beloved son. Tā, ka tu atdevi savu vienīgo dēlu. Father, with that same heart. Ar šo pašu sirdi. We so love you. Mēs mīlam tevi. We give back to you. Un mēs dodam tev atpakaļ. It's an honor to give of our money. Tas ir gods dot tev savu naudu. Because it's all yours anyway. Jo tā jau tev pieder tāpat. And Father, it's an honor. Un tavs tas ir gods. To give back to you. Ka tu dot atpakaļ tev. Our request and our prayer. Mūsu lūkšanas, mūsu we lūgums. We do not want to live in the past. Mēs negribam dzīvot pagātnē. With any hurt or hardship. Ar visām sāpēm un grūtībām. We give it all to you. Mēs to visu atdodam tev. Because at the cross you earn the right. Jo pēc krusta tev pieder viss šīs tiesības. To take it all. Paņem to. So Father, if there is any offense. Kungs, ja te ir kāds šķērslis. We forgive. Tad mēs piedodam. If there's any hatred. Ja ir kāds ienaids. We love instead. Mēs mīlēsim tā vietā. And instead of living in the darkness. Un ja kāda ir tumsa, we come into the light. Mēs to valkam gaismā. We will become a letter to each other. Mēs gribam būt kā vēstuli viens otram. In the same way you gave us the letter. Tā kā tu mums esi devis savu vēstuli. That the word of God became flesh and lived among us. Vārds, kas kļuva par miesu un dzīvoja mūsu vidū. In faith. Ticībā. We will become the word of God and live amongst each other. Mēs kļūsim par Dieva vārdu, kas kļūst miesa un dzīvosim viens otram. And we thank you for this victory. Un mēs pateicamies par šo uzvaru. Because the time is near of your return. Jo tavs atnākšanas laiks ir tuvu. And we want to be. Un mēs gribam būt holy and pure. Šķīsti un tīri. Living in that beautiful white dress. Dzīvot tajā baltajā skaistajā kleitā. A bride ready for her husband. Kur ir līga uz staigā un kur ir gatavs savam vīram. In Jesus name. Jēzus vārdā. We live over and not under. Mēs dzīvojam pāri tam un nevis zem. We live in the blessings and not the curse. Mēs dzīvojam svētībās un nevis lāstos. We live in the light and not the darkness. Mēs dzīvojam gaismā un ne tumsā. Because we are united in Jesus Christ. Jo mēs esam vienoti Jēzu Kristu. The Father and the Son and the Holy Spirit. Un Dēlā un Svētajā Garā. Kur ir viens. And we your church. Un mēs kā tava draudze. Are one. Esam viens. We are America and we are Latvia. Mēs esam gan Amerika, gan Latvija. We are Ventspils and we are Texas. Mēs esam Ventspils un Texas. We are husband and wife. Mēs esam sieva un vīrs. We are son and daughter. Mēs esam dēls un meita. We are Calvary Community Church and New Generation Church. Un mēs esam Golgotas draudze un jaunās paudzes draudze. We are one. Mēs esam viens. In the name of the Father. Tēva vārdā. In the name of the Son. Un Dēla vārdā. In the name of the Holy Spirit. Un Svētā Gara vārdā. Amen. Amen. And God, we just want to lift up this wonderful church here in Ventspils. Mēs šo brīnišķīgo draudzi Ventspils gribam pacelt. This new generation church. Pie tavu troņu šo jaunās paudzes draudzi. We've been coming for 8 years, Lord. Mēs šeit nākam jau braucam 8 gadus. We see the growth in this church. Mēs redzam pieaugumu šeit draudzi. We see their heart for the poor. And for the disadvantaged. Un kaut kādu nepiepildījumu vēl. God, make this a hundredfold church. Kungs, lai šī draudz pieaug simtkārtīgi. Pour out the Holy Spirit. Svētais Gars. That this church would mature in Christ. Lai kļūst pieaugušī draudz savā sirdī. They would become the pure spotless bride. Lai viņi būtu tīri un šķīsti kā līga. We pray that you would put angels over this body. Lai eņģeļi pār šo miesu. Mighty warring angels. Tavi eņģeļi. That they would walk in light. Lai viņi var staigāt gaismā. They would walk in the truth. Lai viņi var staigāt patiesībā. They would walk in unity. Lai viņi var staigāt vienotībā. Intimacy. Personīgās attiecībās. And maturity. Un pieaugumā. Make this church a hundredfold church. Dari šo draudzi simtkārtīgi. And we will be happy to
Watch your results. Skatīties uz šiem rezultātiem. As you mature the body. Kad tu pieaudzē un kad šie miesas kļūst pieaugus. Hear that wonderful sound. Kad mēs dzirdēsim šo brīnišķīgo skaņu. The bridegroom is coming. Līgavainis nāk. Jesus is returning. Jēzus atgriežas. Lord, prepare us for that day. Kungs, sagatavo mūs šai dienai. We don't want to do business as usual. Mēs negribam, Kungs, Dievs. We want to become the bride of Christ. Make us that. Mēs gribam būt Kristus līga un padar mums tādu. I pray that for my team. Es to lūdzu par savu komandu. I pray that for this church. Es lūdzu par šo draudzi. I pray that for Ventspils. Es lūdzu par Ventspili. I pray that for Latvia. Par Latviju. Lord, make us ready. Kungs, dari mūs gatavs. The bridegroom is coming. Jo līgavainis nāk. It's just about midnight. Jo tuvojas pusnakts. And you are not going to let the church be destroyed by Satan. Un tu neļaus Sātanam iznīcināt draudzes. You are waking us up. Tu mūs pamodini. We are washing our face. Mēs mazgājam savas sejas. Clearing our eyes. Tīram savas sirdis. Getting the mud out of our ears. Un attīram savus ausis. And we are hearing, lai mēs dzirdētu. The Lord speak to us individually. Kā tas Kungs runā uz mums personīgi. I pray that you will give this body of believers dreams. Kungs sadod šos, runā uz sapņiem. Give them dreams of prophecy. Dod sapņus, pravietišu sapņus. Let them prophesy. Lai tie pravieto. To this community. Šeit naudzai. And when people see these people, they see the light of Jesus. Un tad, kad viņi redz cilvēku, lai redz Kristus gaismu. They don't just see a dead body of believers, they see the life of Jesus. Lai neredz mirušu miesu, bet Kristus dzīvību. Come, Lord Jesus. Nāc, Kungs Jēzu. The bridegroom is coming, make us ready. Es lūdzu, lai viņi ir gatavi. In Jesus' name. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Lai notiek tā. Amen. Lai notiek tā. Amen. Lai esam gaisma. Halleluja. Es vēl gribu pateikt vienu lietu. Varbūt jūs apsēžamies. Guldīgā, tie ir tāds mazs smuks zīmīts man atnestas. Tāds, no, flyeriši. Guldīgā sākas, 27. Tas ir nākošajā sestdienā, sākas starptautisks festivāls, tā ir evangelizācijas telts, mīlestības balss. Un tas balstīts šis nosauks uz Dieva vārdu, mīlestība nekad nebeidzas. Tas ir no tās pašas rakstvietas, par ko mēs runājam par mīlestību. Ja? Tad mīlestības balss, kuras sauc. Ja? Tad te sākas 12. Būs katru dienu bērniem, kaut kas 18. Būs jau tāds, nu, tā pats tās mīlestības balss, tur būs vārds un slavēšana un kaut kādas, nezinu, tur dažādas grupas. Un 21. Būs jauniešiem kaut kas, nu, drusku savādāks, tur kaut kas būs tieši jauniešiem vērts. Un tā vesela nedēļa, ja? Un te vēl ir tā, te varēs tiem skūdīznieki to jau noteikti jau redzēs un palīdzēsim dalīt, bet varbūt arī kāds vēns būt negrib aizbraukt. Ko es gribu teikt? Varbūt tu gribi aizbraukt un gatavoties atdalīt kaut kādu savu laiku, tad vesela nedēļa tur iet, katru dienu viss notiek. Ne tikai sestdienu svētdienu, bet katru dienu, varbūt tev ir kāda brīvdiena vai kaut kā vai vakarā tu gribi aizbraukt. Kāpēc? Tāpēc, kad jūlijā, no 18. jūlijā līdz 26. Ventspilī būs tāds pats pasākums. Un noteikti vajadzēs, mēs lūksim tev nākt palīgā kaut ko tur padarīt. Šajā teltī. Bet turpat būtu ļoti daudz tas, ne tikai, ka tu kaut ko tu tā ļoti darīt, strādāt, nezinu, tur ar dakšu, ar kapli, ar lāpstu vai vēl kaut kā, bet būtu labi, ka tu vienkārši atnāc un tādā veidā pastrādā, ka tu paņem līdzi cilvēkus, kuriem vajag glābšanu. Šīs ir tās vietas un tās iespējas, kad varam cilvēku ievest gaismā. Ja? Tāpēc, nu, aizbrauc, apskaties, dari tur kaut ko un brauc arī, nāc arī šeit pat Ventspilē. Ja? Tad mums telts būs, mēs jau parakstījām līgumu ar, lai Dievs svētīšo Māru Gaili, visi pazīst Māru Gaili, ja? Mūsu bijušais valsts vīrs, ja, kādreiz, ja? Viņam pieder zeme Ventspilē. Un mēs parakstījām līgumu ar viņu, nu, pat tās bijām, kad vedām mūsu draugs amerikāņš šur. Mēs parakstījām līgumu, viņa ofisā bijām svētīts
Viņa darbiņš, ko viņš dara, viņš iedeva mums, izīrēja par 0,000 eiro, izīrēja savu zemi, lai mēs varētu šo festivālu taisīt. Nu, tā kā, lai Dievs viņu svētī, un es domāju, ka viņš noteikti iegūs no debesu valstības vairāk, nekā viņš būtu kaut kā zaudējis, ja? Šī zem kļūs auglīgāk, noteikti. Nu, tādā veidā. Tā kā atceries, jūlijas būs arī īpašs mēnesis arī Ventspilī, un šī gaisma jāiet vairumā, un eļu noteikti vairosies tad, ja tu pie tā piestādās un kaut ko darīsi, nedos kaut ko no savu laiku, no savām kaut kādām lietām. Nu, tu kaut ko gribēsi darīt šajā ziņā, un tu tā pa īstām vienatnē pats padomās, es esmu nozīmīgs Dievam. Kāpēc? Ko tu Dievs gribi? Tu tiks nekā neatrod sevi. Kurā vietā notiks šitais? Šis ir estrādē kuldīgā. Kuldīgs estrādē katru dienu būs. Pie mums būs tur pretī mazajām rimī. Nu, porukiela, laikam tā, ne, kas tā paiet porukiela? Nu, blakus bērnu parkam, ja? Tur būs karuseļi, tur būs bērnu parks, karuseļi tajā nedēļā arī tur būs, zināt, interesanti būs. Un mēs būsim, tur nevar saprast, kas kuram būs piedeva. Es domāju, ka mēs tie galvenie, tā piedeva būs mums pārējais, ja? Tā kā tur būs šoreiz šī te telts būs tur, un tā kā gatavojieties, lūdzu, ja? Šis ir īpašs laiks. Visas draudzes, visās daudzās pilsētās, viss saka, ka šī vasara vispār tik piepildīt. Un es domāju, tas ir tikai tāpēc, ka patiešām šis īstais laiks nāk. Un, nu, tu varēsi skatīties uz tums, ja tums nāk. Tas nozīmē, ka Dieva principus arvien vairāk pasauli atmetīs. Tevi arvien vairāk uzskatīs par pilnīgu muļķi, kad tu nāc uz draudzi, saprot? Tev uzskatīs tos cilvēks, kas nāks, bet tajā pašā laikā tu būs kā Noa. Tev jāatceras, kur es lasīšu par Noa. Visi smējās, visi ņirgājās, visi darīja kaut ko citu, bet no ģimene izglābās. 100 gadus nelī, bet 101. Uzlī. No tā. Visi gaida to Kristu, kad viņš nāks, bet viņš nevar atnāk. Viņš nenatnāk. Saproti, un tāds īpašs laiks, ja? Tu esi īpašs nozīmīgs, tu esi īpašs cilvēks. Tu šodien šeit atnāc arī nevis tāpēc, ka tu kaut kāds tāds mazvērtīgs un tev nebija ko darīt, bet tāpēc, ka tu esi īpaši aicināts. Lai gan tu pats sev tā neliecies un citi vēl mazāk par tevi tik labi domā. Tikai cilvēki par citiem ļoti sīk domā parasti. Un tas būtu laiks mums arī kaut kā pagriez sev tā, ka mēs domātu tā, ka cits par mani labā nedomā tik slikti, nu, ka viņš ir labs tomēr, ja? Tāpat, kad tu par tēvu, par mums debes tēvu domā, viņš ir labs. Ja mēs sakam, Dievs ir labs, kā jāatbūt draudzēji? Dievs ir labs, vienmēr labs. Pierot, tam tev jābūt asinīs. Vienmēr viņš ir labs. Viņš ir vienmēr labs. Cilvēki nevienmēr, bet vienalga mums jācenšas sagaidīt no cilvēkiem to labo. Tagad mēs saņemam kaut kādreiz slikto, bet tur atkal tas piedošanas moments, kas mums ir dots. Ja? Mēs arī neesam vienmēr labie citiem. Ja? Tā kā tā, visiem labajiem Dieva bērniem saku, lai Dievs jūs visus svētī, ieejot un izejot, sākot un pabeidzot. Un tiekamies mēs 23. jūnijā, pulksteni 11. Pulksteni, jā, tad izacēri, tad tur būs...